Sveiciens visiem informatīvajā, izklaidējošajā, dažreiz provocējošajā un tagad arī lielajā futbolbumu podcastā, kā ierasts, pirms sezonas preview. Es Arkaris Birks, mans kolēģis Edmunds Novickis un Andris Grīnbergs, šo telpu saimnieks, pirmo reizi debitē, pirmo reizi mums ir preview trietā. Un prognožu karalis 23. Gada virslīgā uzmanē visu gandrīz. Jā, man vēl labāk patīk, ka viņš uzreiz pasaka telpu saimnieks. Skatītājiem noteikti rodās jautājums, kas viņš nedav telpas, ja jūs viņu neņemat kompāniju. Nē, ja tu nebūtu izcēlis virslīgas prognozes, tad tu noteikti šeit nesēdētu un nepietiktu ar to, ka tu esi saimnieks. Jā, bet lai cilvēki saprot, es neuzprasījos, jūs paši man saucāt un es ļoti steidzos, tā kā centīsimies tikt ātri galā ar šī gada prognozēm. Jā, par prognozēm mēs pat tā izdarīsim, ka izšāsim uzreiz. Lai nebūtu tā, ka mēs tur klausāmies par katru komandu, jūs klausāties, mēs jau esam norunājuši un noklausījušies, bet jūs noklausāties un tad, tad viņi to komandu liek kā septīto, okei, okay. Mēs uzreiz pašausim, ne? Nu varam, varam, sākam no aizmugures vai priekš. Tas ir atkarīgs, jā, no. Nu labi, desmitā vieta. Tā, kā kuram patīk. Mums vēl zien, šāls stāv kā pagājušo gadu finišēja. Cik jums no šālēm sakrīt tādā pašā pozīcijā? Man ir tikai viena. Man laikam neviena. Nē. Pirmās divas, jā. Nu, laikam trīs. Cik garlaicīgi. Bet jā, vēlaties sākt ar desmito, jā? Sākam ar desmito. Es uzreiz brīdinu, kad šis nav finansiāls padoms vai vēl kaut ko, mans prognozes ir likts balstoties uz manām sajūtām, ja kādam kaut kur nesaies vai nesakritīs vai vēl kaut ko, tas ir tikai mans domas, tāpat kā pagājušajā gadā noteikti paveicās, kaut kur čuis ņuks, bet jā, nu es sākšu laikam, ka desmitais būs tukums. Es uzskatu, ka tukums vai Daugavpils, bet es teikšu, ka tukums. Wow, man tukums gandrīz tā kā Eirokosa zonā. Distors jau arī teica pirms sezonas pasākumā, ka mēs cīnīsimies par piecinieku. Bet labi, lai gan mani īstenībā drusku pārsteicis, tiešām domāju, ka tukums ir labi nokomplektējis un tik zemu nebūs. Mana desmitā vieta arī varētu izsaukt pretrunīgas reakcijas, jo es desmitajā vietā esmu ielicis tādu virslīgas pamatīgu vērtību no Latvijas otrās lielākās pilsētas, kur ir iemīta Taciņekā, ir jāizcīna uzvaras pār Metu, kur ir sestās, septītās vietas bijušas. Es ieliku desmitajā vietā šoreiz Daugavpili. Un lai es atšķirtos no jums, es varētu likt kādu citu komandu. Es to arī izdēju, jo es ieliku Grobiņas SC LFS, ko mēs sauksim turpmāk par Grobiņu, gan jau šī podcasta ietvaros un šo divu stundu laikā tā provizoriski prognozējot. Kad mēs vēl neesam visu ierakstījuši, jaunpienācēji, daudz jaunu seju, ir arī sejas, kuras virslīgā ir pabijušas ilgāku laiku, galvenā seja atgriežas pēc 8 gada pārtraukuma, bet jauno klubu biznes, es domāju, nevis par pārdošanu, pirkšanu, bet vienkārši par to dzīvi. Tur iekšā virslīgas katlā bieži viens nāk aplausties, kaut kā kļūdas pieļaut, un tas viss var nospēt pret Grobiņu šoreiz. Bet par to gan jau kā komandas analīzē vairāk, tagad 9. vieta. Bet pirms 9. vietas vienkārši uzreiz iezīmējam to, ka virslīga ir neprognozējama. Apakšējais piecinieks tu vari vienkārši izlozēt kā bez uzsuldītām bumbiņām, ja kā UEFA izlozēs, salikt kaut kādā secībā un skatītājs vai klausītājs nevar pat parādīt te pirkstu pateikt, ka esi idiots vienkārši. Ja? Nu, te visi varianti ir iespējami. Mums ir trīs dažādas pēdējās vietas, un Arkādī, tu, laikam, bija pētījis tās žurnālistu prognozes, cik tur bija varianti kopumā. Bija arī Meta un Jelgava pēdējā vietā. Tā kā visi iespējami varianti. Piecas komandas ir liktas desmitajā vietā žurnālistu prognozēs. Piecas komandas var droši likt ģērbtuvēs dīvāna eksperta aptaujas, kā to izdarīja pērn Jelgava, un tas nostrādāja uz sesto vietu. Jā, bet rekur arī lieta, ko varbūt skatītāji nezin, ka šo balsojumu faktiski ievāc jau pirms nedēļas, līdz trešajam ir jāiesniedz, un es arī gribu atgādināt to, kad ir tieši pagājušajā gadā bija Supernova, es iesniedzu un bija ārkārtīgi liels izmaiņas. Es noteikti Supernova nebūtu līdz tur, kur es viņu ieliku, jo visi jau teica, kāpēc tu viņu ieliku tik zem, jo rekur pēdējā brīdī bija izmaiņas, un ten arī ir ļoti daudz visšķietni jautājumi, kad nu, daudz, kas vēl ir ļoti mainīgs un es uzskatu, ka tādas prognozes gandrīz vai pareizāks būs pēc kaut kādām pirmajām trim kārtām, ka tu bišķiņ tomēr es redzējis kaut ko, jo ja lielos klubus mēs varbūt redzam kaut kādas pārbaudes spēles, tad mazajos nu, man ir mistika. Nu, lai gan arī tā pirmā kārta var vēl sagrozīt vairāk, piemēram, Supernova, nu nav jau tā, ka pēc pirmās vai otrās kārtas varētu teikt, ka šī komanda būs stabila desmitā vietā. Nu, pagājuši gom netiek sevišķi, kā sākums sāk, jā, nu, tā kā, jā.
Nu, labi, kurš tu kurus tos pārspēlēm nosūti? Man bija, kā es teicu, Tukums un Daugavpils, man tiešām, es varu teikt, met monētu, kurš kurā. Daugavpils, tik sevišķi man šeit šodien, tad, kad runāja Nauris, arī man pastiprināja to ideju, ka viņš teica, jā, kad ir tie kaut pāris līderi atkal projām, un ja jau viņi iepriekšā gadu neizskatījās tādi baigi izteiksmīgi, ja, protams, ka viņi mājās spēja apbēdināt cilvēkus, pretiniekus, tad es domāju, ka arī šogad vairs nestrādās tas māja efekts tik ļoti, un kad nu, viņi būs devītie. Jā, es par devīto vietu arī apsvēru komandu to, ko Arkādijs ielika pēdējā desmitajā vietā, Grobiņu tomēr ne. Es ievietoju metu ne tāpēc, ka pārspēļu komandu un ka tā ir tradīcija un tas ir dzelžains likums. Vienkārši tā salikot plusus mīnusus un mēģinot tās komandas kaut kādā veidā grūti, bet nu, salīdzināt, tomēr man sanāca, ka tā ir otrā vājākā komanda šobrīd skatoties. Man arī sanāca, jo es kaut kā nevaru atļauties metu likt pēdējā vietā, ņemot vērā garas tradīcijas, audzēkņu spēku un arī to futbolu. Kaut komanda piekop, kaut kur simpātiju ranks arī ieslēdz varbūt manā gadījumā šeit, bet nu nav jau tā, ka meta ir palikusi krietni vājāk. Jā, Lukas Vapna prom, protams, mēs varam izcelt, bet Jegors Novikovs, piemēram, ir klāt. Par citiem vēl personālijām mēs vairāk iziesim cauri, kad runāsim par komandu. Bet vai augstāk par 9. 8. Varbūt vietu meta varēs šogad uzkāpt, tā neizskatās. Tā neizskatās, ja salīdzinām ar pagājušo gadu, kad bija lielākas ticības un arī sezonas pirmā puse, tās ticības tikai apstiprināja. 8. vieta. Meta. Jā, mēs jau sākam atkārtot. Es tieši eju uz to, kad nebūs pārspēles, spēlēs tāpatās, viss būs labi. Cik nu var būt labi 8. vietā, bet 8. vieta meta. Nu, man ir Grobiņa. Ha, es tagad mēģinu atcerēties, ko es ieliku 8. vietā. Es ieliku Daugavpili. Daugavpils 8. pozīcijā, gari izbraukumi, bet tomēr sastāvs nav tik spošs, kā mēs rakstījām un kā mēs pārrunājām decembrī, ne, vai pat novembrī, kad mēs rakstījām pagājušās sezonas beigu podcastu. Varat arī aiziet noklausīties un saprast, kas bija, kas nebija, kas piepildījās varbūt, jo mēs jau mazliet ieskacējām uz priekšu, piemēram, Daugavpils komandai. Labi, mums šeit sāk atkārtoties, tad ir Daugavpils vairāk kārt minēta, ir meta minēta. Tad laikam ir tā, ka tev ir ļoti agri Tukums nosaukts un savukārt neesi vēl nosaucis Grobiņu, iespareizi. Ne Jelgava, ne Grobiņu. Jā, ne Jelgava, ne Grobiņu. Tātad tu Grobiņu vērti augstāk nekā mēs ar Arkādi. Jā, tā sanāk. Es gan laikam arī eju to pašu principu, ko es gāju pagājušo gadu. Es domāju, ka visticamāk man nepaveiksies šogad ar to, bet tas hypes, tā enerģija, ja viņi turpina spēlēt tāpat, kā viņi spēlē, nu, kad viņi nedomā galvā, ka tas ir liels pretinieks un ko, ka tāpatās kā Jelgava var tos pārsteiguma punktus kaut savākt, nokapāties, un arī man šķiet, viņiem būs bāzē labākas spēles pret Leigalu komandām, jo nu, viņi uzskatīs viņus kā līdzīgs, un viņi, es gribētu teikt, ka viņi vienkārši ir vairāk izsaukuši. Tā, tad tev Grobiņa 7. ir? Nē, Jelgava ir 7. un Grobiņa 6. man ir. Wow. Grobiņu tu esi ievietojis 6. vietā, tas nozīmē, ka tu paredzi trešo reizi pēc kārtas, ka jaunpienācēji paņema uzvarētāju titulu apakšējā pieciniekā. Arī tāda versija. Tā man 7. vietā bija Jelgava, kurai es nepārāk ticu, bet ar izslēgšanas metodi tādā veidā es izveidoju. Un 6. vietā es tā kaut kā ļoti viegli šajā apakšējā pieciniekā man kaut kā Tukums uzreiz izkristalizējās kā tā vadošā komanda pārējās grūtāk. Bet jā, šādā veidā tad man ir 6. vietā Tukums, 2000 Telms un 7. vietā Jelgava. Un man loģika nešķiras no tavas, jo arī es klausījos Vernera Kīmova interviju pagājušajā gada nogalē, ko tu taisīji, kur viņš teica, ka ir pārliecība, ka mēs sāksim krietni pārliecinošāku sezonu nekā iepriekšējā. Sezona sākās un arī vēl gadu iepriekš tas pats bija, ka tieši garāku zaudējumu sēriju Tukumnieki iekrāja pavasarī. Tagad ar visiem tiem līderiem, kuri ir palikuši, kuri saulaicīgi jau zināja, ka viņi spēlēs Tukumā, plus vēl uz īri atnākušie uzbrucēji, tas viss zīmējās par ļoti joprojām skatām komandu, bet arī kvalitatīvu. Un Jelgava 7. Varbūt es arī sajaucos 7. 8. vietu Jelgava Daugavpils, tāpat kā pagājušās sezonas beigās. Es vēl joprojām kaut kā man jūk, kurš tur beigās to 7. vietu izrāva un izcīnīja. Ja viss bija tik blīvi, arī šogad būs tik blīvi. Un es ticu, ka otrajā pieciniekā pēdējā kārtā noteikti var būt pozīciju izmaiņas. Vai pirmajā pieciniekā pēdējā kārtā būs pozīciju izmaiņas? Es prognozētu, ka nē. Man arī tā liekas, jo iepriekšējā gadā mēs to pašu runājam, kad tas apakšējais piecinieks ir ļoti līdzvērtīgs.
bet tomēr diezgan agri izkristalizējās, varbūt ne pirmajās kārtās, kā tu teici, bet kaut kad jau pirma apļa beigās, ka Supernova noliežas līdz pēdējai vietai un Supernova no tā ansambļa pilnībā izstājās. Šeit gribētos ticēt, ka tāda Supernova varianta nebūs un visas piecas komandas diezgan blīvi ies pa to tabulu. Vēlamā gadījumā es tikai priecātos, ja kāds no šī apakšējā piecinieka izšautu tik tālu, lai patiešām pakaitinātu top 5 komandas, bet nu, tāda pārliecinošā pastarīša, es domāju, ka nebūs šogad. Piekta, number 5. Piektā vieta, nu, ja jau grubiņi sastiet, tad pat tās Liepājās vēl blakus, nu, tur pāri ielai gandrīz, jā. nu, varbūt tad ejam pie tevis, to noteikti arī Liepāja piektā, ne? Nē, o? Man Liepāja nav piektā. O, ieslēdzās eksperti. Jo piektajā vietā ir Auda. Man arī Auda. Bēm, negaidīs pavērsiet. Nosodam. Bronzas ieguvējs no 3. uz 5. nosēdinājām ar jauniem slaveniem, labi slavenu portugāļu treneri Almeidu. Nenovērtējām. Nu, pēc pirmsezonas pasākuma varbūt kādam iepatiksies šis treneris komunikācijas stils, arī ģērbšanas stils, tiem, kuriem ir uzskats, ka obligāti jābūt treneriem uzvalkos. Top. Almeidu iemīlēs. Bet viņam tāds normāls kediņš bija, nebija tāds klasiskais. Viss šitie mums stilīgie treneri tagad ir laiks. Ceturtie man ir Auda. Es uzskatu, ka neizdosies saglabāt pagājušā gada tās ten pozīcijas, bet es vēl vien ticu Eirokausiem. Nu, un tev ceturtā noteikti ir Liepāja. Jā, jā, ceturtajā vietā Liepāja, kas piekāpsies Valmierai. Un nav teikts, ka Liepāja būs Eirokausies, jo kausā var notikt arī pārsteigumi un interesantas lietas. Kausu izcīnīs Ervīna Pērkona vadītā Supernova. Jā, pastiprināsies sezonas otro pusi. Pro kursus laikam arī sakārtos pirms kausa fināla. Tas arī būs papildus bonus Supernova komandai. Labi, bet šeit es jūs pārsteigšu. Man ceturtajā vietā ir Valmiera. Un tā tiecīgi Liepāja man trešā. Opa! Liepāja piedāvā risks. Daudz variantu, jā, kur to ielikt. Es zinu, ka ir daži sestajā vietā ielikuši prognozēs. Jā. Šis ir tas brīdis, ka mēs velkam ārā pārsteigumus, jā? Jā, tad jā, jā. Viens no rētiem pārsteigumiem, ja esam viens no tiem trim cilvēkiem, kuriem top 2 nav Riga un RFS. Tas ir, tu pārtrumpoji mani. RFS, trešā vieta. Pamatojums man bija, kaut gan es beigās sapratu, ka esmu daļai kļūdījies, jo es tad visticamāk liktu otro vietu. Es ņēmu pamatu, kā viņiem gāja. Kad manā uzturētā konferences līga, tas tikšana tur būs daudz svarīgāka, un tajā brīdī viņi sāks kāst virslīgi. Nu, tieši tik vienkārši fokuss būs citur. Mm-hmm. Bet kā man Arkādijs pēc tam palaboja, kad Andra tur ir bišķi izmaiņas, un ja viņi tur tiek tālāk, tad īstenībā nemaz baigi nepārklājās ar spēlēm. Un tad es varētu tā kā, tur arī varbūt kļūdīties. Kāpēc nepārklājas? Jo konferences līgas grupa turnīrs sākas oktobrī tikai, jo bet ar Eiropas visām līga? Pārmaiņām. Eiropas līga? Eiropas līga drusciņ agrāk, bet arī tur pamatā būs spēles jau pēc sezonas beigām. 5 spēles Eiropas līgas grupā, jeb līgas fāzē, un arī 3 spēles konferences līgas fāzē būs jau pēc virslīgas sezonas beigām. Bet es tik un tā teikšu, ka tur liela loģika ir Andrim, tāpēc, ka labi, tu runā par grupu fāzi. Jā. Nu, bet kvalifikācija ir tas smagākais periods, kad ir vislielākie spēki un koncentrēšanās veltīt Eirokausiem. Bet uz kvalifikāciju arī speciāli vienmēr kalendārs ir tā izveidots, lai tur būtu kausa pauze un spēles Eirokausa komandām pret otro ešalonu. Nu jā, tas, bet piedomāts ir. Tur jau, protams, kad arī sasumējās tas spēka izsīkums, man šeit, kas bija pirms 2 gadiem RFS-am, kur tā grupā jau spēlē, nu, tu jau esi daļai nekāds. Nu, tādā ziņā, kad atbrauc mājas, tu spēle, lielā spēle, mazā spēle, un tad man šeit ir ļoti, ļoti grūti. Tur vēl bija savas nianses, nu, kuras visas varēja redzēt filmā. Cīņa par sapni, tur vēl, piemēram, stadions nomainījās sezonas vidū no Arkādijas, viņi pārgāja uz LNK sporta parku, arī segums, pierašana pie jaunajiem apstākļiem, tas viss arī ietekmēja, un daudz, daudz kas cits puls pārdošana sezonas gaitā jau atsevišķiem futbolistiem pazušana. Un tev Arkādija? Trešais? Trešajā vietā ir Valmiera, jā. Te es neašķiros no vairākuma. Top 2 ir un paliks top 2 šajā sezonā, bet Valmiera šoreiz nezaudē līderus, šoreiz iegūst potenciālos līderus. Jurģis Kalns ambiciels, kā vienmēr, tāpēc trešā vieta Valmierai solis augšā. Nu, tur skaidrs, tad tev ir otrā vietā. Varbūt nē. otrā vietā tev būs Rīga, jā? nē, nu man otrā vieta ir Valmiera, tieši arī balstoties daļēji uz šo, ka viņi būs labāki. Un, nu,
man ticās. Es saku, noteikti Valmiera un RFS man ir tāds, kurš vēl varētu samainīties vietām, bet nu, es šogad ticu Valmierai, un man šeit lielākais, otrs lielākais pārsteigums ar RFS trešajā vietā ir, kad es uzskatu, ka Rīga uzvarēs līgu ar vismaz 10 punktu starpību. Okay. Nu, mums tad rakādi sanāk atklāt kārtas par top 2. Man ir RFS 1 un Rīga 2. Riga 2 ir Auda? Nē, RFS pirmajā vietā, Riga otrajā vietā. Man arī šādā ziņā viss ir noprognozēts. Plus 5, ja runājam par punktiem. RFS. Es domāju, būs līdzīgi. Pakritizējot Andra izvēli par to Valmieru otrajā vietā un to top 2 izjaukšanu, tīri es tā pieeju bieži lietām tīri tehniski. Nu, futbolus arī mazliet saprotu, bet tehniski skatoties tabulu, ja ir vienā gadā mīnus 30 punkti trešajai vietai par otro, un nu, nav tādas baigākās revolūcijas sastāvos, es vienkārši neticu, ka pa vienu gadu var mainīties situācija tik dramatiski, ka tad vieni to 30 punktus atspēlē. Tiesa gan, šeit atkal piemeklēju tev izdevīgu faktu, kur tu noteikti nezini, 2015. Gadā, Jūrmalas Spartaks finišēja 5. Vietā 24. Spēlēs 21 punkts. Tātad pat vienu punktu spēlē nesavāca. Un pēc tam nākamos divos gados viņi izcēla virslīgu pirmā vietā. Bet atkal tie bija citi drusku laiki un cita situācija. Nu jā, nu, tās ir tās manas kādas prognozes. Protams, ka zin kā pirms sezonas jau vienmēr ir tā dīvaina, jo kaut kas atnāk, kaut kas parādās, kaut kas notiekās. Pagājušo gadu man noteikti arī paveicās, jau vat likušiem jaunajiem uz Jelgavu, kam neviens varbūt neticēja. Tad beigās man vienīgā lieta, ko es netrāpīju, bija Valmiera Liepāja vietām, cik tur divu punktu starpība laikam beigās bija. Nu, viņi varēja vienu spēli savstarpēji būt nospēlējuši, būt otrādāk. Tā kā šīs ir manas domas, es noteikti varbūt mans pamatojums par Rīgu, esmu diezgan šokāds, ka jums abiem RFS ir, ja es nemaldos pirms Superkausa, vismaz Arkādijas man šķiet arī tu lika RFS kā favorīts, ja? Muļķības Valakari ir viens no lieliskākajiem treneriem, viens no lieliskākajiem cilvēkiem, ko esmu redzējis, un ja viņam tur kāds nesagrozīs vai kaut ko neizdarīs vai nesamaitās, izdarīs un sagrozīs un samaitās. Tad es uzskatu, kad es jums mašīnā jau to teicu, un viņš būs leģendārāk treneris Latvijas virslīgā jebkad. Viņš ir nereāls, superīgs cilvēks. Mēs arī tieši šodien runājam, kaut vai tāpat profesionālitāte virslīgā konferencē, kā viņš runā, kāda ir aura, kāda ir attieksme. Un man bija tas gods tiešām pagājušajā gadu būt ar viņiem ģertuvēs ar Audu tieši, kad viņš vēl bija. Un man viņš šķiet ļoti inteliģents, gudrs cilvēks un tiešām ir šietien papildus faktori. Mēs runājam par Rīgu. Rīgā viņš, kā jūs teicāt, var arī pirmajā nedēļā zaudēt darbu, diemžēl. Bet ja dos vēlāk arī strādāt, es uzskatu, kad nāks Rīgas dominances laiks un uz diezgan ilgi. Es presas konferencē šodien virslīgas telpās, nu jau tajā neformālajā daļā, Krišam Upiniekam Riga presas cilvēkam sacīju, ka jūsu treneris atstāja, nu, atkal man vienmēr jāskan, lai neapvienojas pārējā treneri, salīdzinām 10 trenerus, kur uzstājās Daugavpils gan pārstāvēja direktors, nevis treneris. Tiešām visu tādu pārliecinošāku iespēju tieši kā personība, tas nenozīmē tieši trenera prasmes, bet tieši kā personība, un es Krišam Upiniekam sacīju, ka Valakari, ja nebūtu futbola treneris, viņš mierīgi varētu pelnīt iztiku ar kaut kādām iedvesmojošiem semināriem, uzrunām, tā kā tie visi coachings un viss šis, jā, šis, visas un pirms gada to pašu varēja pateikt par Riga treneri. Jā, Stipičs kaut kur līdzīgs, bet Stipičam dubultējis dibens, ja, bet savukārt Valakari, jā, man liekas. Valakari, jā, un rekur arī es, tie, kas redzēja, bija Twitteri jau tā mazā interviju šodien, es ar viņam uzdevu to ļoti interesant, kas man šķiet ļoti interesants jautājums, kā tā labāk pašam patīk spēlēt, arī kad bija spēlētājs un kā treneris, būt kā favorītam vai būt kā underdogam, nu, kad tev mazāk prešurs, tā kā viņš skaidrungaiši pateica, tikai vienīgi kā favorītam, jo tad tu zini, ka katrs moments, katrs sitiens, katrs brīdis ir svarīgs, tev ir jāliek maksimums, tā ir augšana, izaugsme, un ja to viņš spiedīs ar no spēlētājiem, un tik cik man ir arī inside info komunicēt ar ļoti daudziem latviešu un ne tikai latviešu spēlētājiem, kas ir klubos, kas bija pirmssezonā, nu, tik lielisks vārds cilvēku, kur iepriekš nav strādājuši vēl, ka arī ir teikuši, tā kā es domāju, ka būs. Arī, ja es nemaldos, tas pats Krišs pirms Superkausa teica, nu, kad jūtās, ka tas ir pilnīgi cits. Nu, Krišs ir redzējis, cik daudz treneris būsim godīgi. Lai gan arī daudz treneri bija viņu nošarmējuši.
Jā, Krišs ir tajā ziņā viegli paņemams. Jā, viņš ir viegli paņemams, jā, bet nu, viņš tas ir. Un, protams, kad presa cilvēkiem jau vienmēr ir tas klubs jāpārstāv un jāsaka, ka šis ir pats labākais un tā tālāk, bet man kaut kā arī kaut kā šķita un es lieku, un, protams, kad man čomi, Rekža, Puriņš, Matrevits, nu tur viss ir labi, tur ir forša komanda, tur... Es jau par latviešiem pārsvarināju, visi jau noteikti izcels zvaigznes, kas tur ir, bet šitie paši latvieši, tie paši mūsu puikas melnā darba darītāji tur. Es tikai jā, interesanti, kā viņš sadzīvos ar mūsu čomu Mankendā. Es tikai iedomājos, ka tu runā tik daudz par Valakari un tagad un tu pieminēji to, ka nu, svarīgi, lai tikai tur tieksim, viņam neko nesečakarē, jo Rīga ir Rīga. Man ienāca prātā tā, ka pēc savas būtības, ja mēs salīdzinām abus trenerus vadošajām komandām, Viktoru Morozu un Simo Valakari, tad īstenībā viņi būtu vairāk piestāvētu pretējiem klubam Simo Valakari RFS, kas ir tāds. Tāds. Strādā mierīgi, ja tur apmēram, ja tur viena neveiksme nekas, mēs tevi atbalstām un tev ir ilgtermiņš, un Morozs ir ļoti stingrs un tāds disciplīnu pieprasošs treneris, protams, viņš arī tai skaitā viņš ir mūsdienīgs un māk pajokot un māk atvērties un tā, bet tā no ārpuses tā vērotājiem, nu viņš ir tāds stingrā tipa treneris un savukārt iederētos Romānam Lajukam un Riga. Bet Riga pagājušo gadu bija stingrais, tipiķis stingrs, ņēmās, ārdījās, darījās, nu kas beigās no tā sanāca? Nu, Riga trīs gadus pēc kārtas, nekas nesnāk, bet šoreiz bija viss tuvāk. Jā, bet tur bija viss tuvāk, un Lērs Tipičs, man pat kā cilvēki ar viņu labas attiecības, viņš man ik pa laikam vēl aizvien Instagramā uzrakst, bet es tiešām nu, uzskatu, ka tiem čaļiem, kad ir tas spiediens, kad ir, to pašu, ko runāju šodien ar presa konferencē Simo, kad ir tas spiediens, kad ir jau viss tas prešurs, jautājums ir, kāds ir tas spiediens, vai tev tas spiediens dzen uz priekšu, vai tev viņš tiešām nospiež? Nu, kad spēlētājs jau sāk raustīties, ja? Nu, un es domāju, ka, jo sastāv ziņā, būsim godīgi, uz papīra, ja mēs skatāmies tīri spēlētājs un treneris, Rīga ir daudz pārāk par RFS, uz papīra. Ja mēs neskatītās futbola faktoru, komanda, vēl kaut ko, individuāli spēlētāji, Rīgai ir vislabākie. Man te gan gribētos iebilst. Nu, tur jā, tur varētu analizēt dziļāk, salīdzināt tos 11-niekus. 11-nieks, es uzskatu, RFS pat ir stiprāks. Tas, kas Rīgai ir labāks, tas ir dziļums, jā, tas kas man, okay. Man šķiet, jā. Vēl kaut ko gribēju interesanti pateikt, bet izkritās. Es gribētu piedāvāt komentāros uzrakstīt, kas ir jāizdara Valakārī, lai viņš būtu leģendārākais treneris virslīgas vēsturē. Tikai piebildīsim net vēsturē šajā gadsimtā. Okay, nē, es domāju, jo... viņš pārsistu gan Starkovu sasniegumus. Nu, nav iespējams Starkovu sasniegumus pārsistu, tad Valakārī atdzīvo 100 gadus un nezinu, jāpaliek visu mūžu Latvijā. Nu, proti, teorēs, ka viņš var tikt. Nē, nu, bet Čempionu līgas sastodaļu finālā ar Riga FC. Tad mēs redzēsim Edmundu Kailu skrienam cauri rajonam. Es domāju, tādām derībām viņš pat būtu gatavs pieeja. Nē, vienkārši Starkovs ir nepārspējama leģenda ar tiem to titulu pēctecību, kas ir viņam bijusi. Tur nav variantu to pārspēt. Jā, mēģinājām Inhines Bayern, bet nesagaidākam šogad. Ceru, ka es nenolaužu. Es atceros, ka gribētu teikt tomēr vēl vienu lietu. Mēs te runājām par, nu ir divu attiecību veidi, kas abi ir būtiski, lai top komandā, kas cīnās par titulu, viss sanāktu. Viena lieta ir vadība un treneris, tātad vadība izdara spiedienu uz treneri un Riga komandā. Tas ir nepārtraukta tendence un ļoti būtisks faktors, vai ļauj trenerim strādāt, vai viņš tur brīvi jūtas un tā tālāk, un cik viņam iespējas tiek dotas. Un otra lieta, tas atbildot uz tavu jautājumu, ka redz Stipičam neizdevās titulu paņemt ir starp treneri un spēlētājiem, un tur, cik dzirdēts, nebija viss tik gludi, un tāpēc tas priešnoteikums, ka abās pusēs ir jābūt. Nu, tas, kas RFS pagājušā gadā bija, droši vien ir šogad būs, ka vadība labi attiecas par treneri un dot lielu uzticības kredītu, un treneris ar spēlētājiem pietiekami labās arī sapratnēs un dimensijās. Jā, tie, kuri gribēja klausīties prognozes, mēs tas uzreiz izlikām galdā, lai nebūtu jūsu laiks. Jāpatērē, jākavē. Tagad runāsim dziļāk par komandā, bet varbūt vēl no Andri tev kādas gaidas emocionālās nesaistītas ar rezultātiem, ar tabulēm, ar piedalīšanos prognožu konkursā? Nu, man jau laikam, nu, pirmkārt jau tas superkaus jau bija rītīgi super laikapstākļi, emocijas noķēr visu, un tas jau ieved tajā, ka tu... Es šonadēļ gandrīz esam visu paņēmis savu brīvu ar ideju, ka es gatavojos virslīgai, un es nepētu, kas ko treido vai kas notiek. Es vienkārši priecājos par faktu, ka sāksies virslīgi. Nu, tā kā reāli, vienkārši pure prieks. Un
Es nezinu, nu, man noteikti, ka es Eirokausus gaidu. Man šodien jau pienāca viens klubs un atgādināja, ka tu atceries, tu brauc ar mums. Ja? Un īstenībā man šogad, ja man šie trīs klubi tā ir pienākuši klāt un pateikuši. Būs interesanti, pienāks pieci. 5-4 jau tikai var, ne? bet jā, nu, plāns noteikti ir atkal doties ar Audu. Virslīgā es bildēšu, filmēšu, darīšu savas lietas, kā neitrālais, tā teikt, jā, cilvēks. Bet ar Audu es noteikti braukšu kā tāds ārštad palīgs viņiem tieši uz tiem Eirokausiem. Ņemot vērā, kad arī man patīk šie jaunie klubi, kas ir gan PPK, gan to, ko teicu, lai nepiemin Rīgas zeļi, basketbols. Jā. Man patīk klubi, kas ir kaut ko jaunu. Un tā kā Audē, piemēram, pagājušo gadu bija pirmie Eirokausi, un man bija tā pieredze to redzēt. Tad es arī šogad gribu līdzi. Un es gan ļoti ceru, ka es arī citās kārtās, atkarībā kā kuram veiksies, dabūšu aizbraukt līdz citām komandām jau pagājušo gadu. Es biju tikai Islande. Islande, jā. Un noteikti šogad, ja es nemaldos, čempioniem sākās ātrāk, vai ne? Ja vēlāk, kā viņiem ir. No, principā plus mīnus, jā. No, jā man, par vienu man, dienu agrāk, jā. Man ļoti nepatīk, ka tur kaut kā var sākrist. Es ļoti gribētu arī aizbraukt ar RFS līdz, bet nu, redzēsim. Un tas ir laikam tas, ko es gribu, jo es jau noķēru īstenībā tās savas lielās emocijas. Tā brīdī, kad superkausā nāk virsū spēlētāji, viņi visi izkāp no autobus, pienāk parnājas, Simo pienāk, viss jūs atkal satikt. Nu, tādā gaidīšana, tādā prieka laikā, un es domāju, tas arī ir tas, kas man baro, un kāpēc man vispār tas futbols patīk, jo nav noslēpums, kad es futbolu kā spēli ļoti nebaudu. Es baudu tās emocijas, tos cilvēkus, to sajūtu. Starp citu, superkausa dienā man arī bija tā. Es nezinu, ka pēc citus gadus tā nav bijis. Man varbūt tāpēc, ka nebija superkausa? Atšķirībā no tevis man šī nav pirmā sezona Latvijas futbolā, bet starp citu, labs joks, bet patiesība, jo parasti ir nu, tā pirmā kārta, ir vairākas spēles, un nav tā kā izteikta starta punkta. It kā ir tā atklāšanas spēle, bet tomēr ir 5 spēles divās dienās, un šeit bija tas superkausa vienā nedēļas nogalē, un, protams, ka tajā konkrētajā stadionā bija sapulcējusies liela daļa Latvijas futbola cilvēku, un es kādējiem tiešām nu, 15-20 cilvēkiem sarokojoties no sirds visiem teicu apsveicu, nu, kā svētku, kā dzimšanas diena, nevis ka vienkārši futbola spēle vai superkausa vai trofeja, bet tiešām apsveicu, un daudzus cilvēkus visu ziemu nebiju redzējis, un tiešām tas atkal satikšanās prieks. Ja es pat teiktu, ka pagājušo gadu īstenībā varbūt tas tieši tas prieks atkal satikšanās pazuda, kāpēc? Tāpēc, ka pirmā spēle bija Valmierā. Sniegs, tas putens jau kā tāds, tev tāda, zin, braukšana, ņemšanās. Es vēl tajā pašā vakarā atskrēju apakaļ aizgāju uz Audas spēli. Līdz ar to tādā uzreiz gaidas mašīnā ielicu, un tad šoreiz man sanāk, jā, ka es iešu uz pirmo spēli Audas, un tad plāns ir, sestdien man ir, diemžēl, basketbols, bet svētdien es iešu, braukšu visticamāk uz Grobiņu skatīties pret Rīgu. Debija, Virslīgā. Jā, un es jau ar Viktoru parunājos, saku, tu palaidīsi man kaut kur, varbūt parādīt, viņš tā kā, nu, varbūt ne tik daudz, bet... Es gan neprasīšu atļaut, vienkārši iešu iekšā, es arī tur būšu. Ģērbtuvēs? Un konkurēšu ar tevi. Tu ģērbtuvēs? Jā, dušās. OnlyFans saturs. Edvard Patreons parvešās. Abonējiet, Edmund. Patreon. Jā, Edvard. Arī Govigs Animo. Varat abonēt kanālu, jo būs vlogi no Virslīgas. Jā, manam kanālam Andris Grīnbergs droši vien YouTube'ā piesakot. TikToku noreklamēju visu pēc kārtas. Nē, nu, visur Grīns, Andris Grīnbergs. Kaut ko es daru, es gan neesmu tik gudrs un advancēts par futbolu kā šie kungi, bet es savā stilā cenšos parādīt tādiem pašiem cilvēkiem kā es, kam varbūt nav tas futbols pirmais sportveids vai pirmā lieta, kas interesē, ka tā ir ļoti forša atpūta ar ģimeni, ka tā ir ļoti forša atpūta vispār, ka tur ir diezgan cool komūna. Un tā kā es jau iepriekš teicu, es ļoti priecājos, ka esmu atnācis uz futbola labajiem laikiem, kad nav visi skandāli ņemšanās, ko man ir labi rezultāti izlasē, labi klubi, lielas spēles, Eirokausi un viss pārējais. Tāpēc arī tev gadījumā, ja tu divainā kartā šo skaties un tev varbūt pat neinteresē, ņem savu ģimeni, ņem draugus, labs alus, laba atmosfēra, prieks un vēlams atrot kādu, par ko fanot, lai tev būtu pietiekami jautri, jo tas tev bišķi palīdz, ka tu ir tāds, es gribu, lai tie tomēr uzvar. Un vēl viens tāda lieta, es iedomājos, cik ļoti mēs mīlam futbolu, ka Grīns ir, nu, tu esi radošais cilvēks, kurš izbauda par un ap futbolu, satikt cilvēkus, izbaudīt emocijas, un tāpēc, un plus vēl tu esi mākslinieks savā ziņā, un tu taisi vlogus, nu, diezgan labi, nu, jā. Diezgan labi taisi, tev ir pieredze. Un, bet tu esi atnācis šeit un analizē futbolu, ko it kā tu, tas tev ir sveša lieta, bet tu mēģini izteikt prognozes, tu pamatu. Es negribētu teikt, ka es analizēju. Bet man ir otrādi. Es saprotu, futbols var analizēt futbolu un par to diskutēt šeit.
bet es arī taisu vlogus, ko es absolūti nemāku, un es neesmu radošs cilvēks, bet man tik ļoti patīk futbols, un es gribu darīt aizvien vairāk, ka es to arī daru, tā kā mēs maināmies tam pozīciju. Vien šeit jau vairāk ir, zin tādu, man spalvas papucēšana par to, kad atnāca jauns čels, kurš ne no futbola, un pirmajā gadā visiem sadeva iekšās, ja, tā kā, būsim godīgi, ja, tas man bija, tas īsmā man bija tāds sezonas highlightiņš, protams, kad veiksmē viss pārējais, bet nu šogad laikam ir tas mērķis arī, ja Nidai Bohman saies viss un viss nokritīs kā vajag, un es otru gadu pēc kārtas paceļ, tad es visticamāk varu pamest savu futbola karjeru, jo es esmu būšu tā kā ultimate čempions un viss atnācis. Ne, ja kāds uzminējas otro piecinieku pareizajā secībā, man liekas, tur jau jādod kaus. Spēcbalva. Tur jādod jaudīgāku balvu nekā par visu turnīru, vismazai. Es vispār uzskatu, ka man pienākās tavs Playstations, nevis fantazijam. Labi, kungi, man diemžēl ir jāskrien, man gaida cits sporta veids, un novēlu jums foršas sarunas. Skatītāji, skatāties spēles, atbalstiet čaļus, Patreons, viss vispārējais, un tiekamies stadionos. Ja kas labākā komanda Līvan PPK, gaidiet. Un paldies, Goik Zanimo, par telpām, par nodrošinājumu. Jā, man patīk, ka ieplugosim vēl Goik Zanimo. Jā, ja kādam interesē studijas, pakalpojumi, setiņi, filmēšanas, vēl kaut kādas lietas, droši sazinieties vai ar mani, vai kaut kur rakstiet mums sastīklos ar Goik Zanimo vai goikstudio.lv atradīsiet, tad ir tāda iespēja. Arkādijs ar Edmundu šeit jau vairākas gadus dažādos setos ir filmējušies. Šis gan mums ir palicis tāds tradicionālāks, kas ir tieši tiem lielajiem. Un ja tevi interesē kaut ko uzfilmēt, foršu, saturisku, un tev nav varbūt vieta, kur turēt tās mēbeles vai sabūvēt to setu, ja tu gribi taisīt diezgan regulāri, tad tāda iespēja ir pie mums. Un ja arī tev nav tādas, piemēram, mēbeles, tad bāzes setiņus mēs varam uzbūvēt. Nu, tagad beidzot tas griens ir projām, un mēs varam sākt runāt par virslīgas pagraba komandu rezervistu spēlētājiem. Jā, mums tad daži cilvēki pārmeta ziemā, ka vajadzēja klausīties par supernova rezervistiem. Viņi gaidīja, kad mēs beidzot tiksim līdz favorītu komandām, lai paanalizētu, kāpēc Liepāja neizdevās tikt Eirokausos, kāpēc Riga neuzvarēja čempionātā. Bet, nu labi, lai nebūtu ilgi jāgaida, tad mēs iesim no augšas uz leju un pēc pagājušās sezonas turnīra tabulas. Un skaidrs, ka par kādām komandām vairāk, par kādām komandām mazāk, jo gan sastāvi, gan spēles redzēts neproporcionāli. Arī komandas dažas spēlē daudz, dažas sev pārsteidzoši maz. Bet sāksim ar RFS. RFS vairākas spēles, gandrīz visas spēles varēja redzēt. Tiešraidē, arī klātienē, Livonijas turnīrā, līgā vai kausā. Es joprojām tā arī nesapratu, cik tur vispār. Vai kaus tur bija pasniegts, nebija pasniegts, gan jau, ka nebija. Citādāk RFS to noprezentētu savā superīgajā pasākumā. Kas bija otrdien, bet nu, runāsim tikai par meistaru komandu, nevis par akadēmiju vai sieviešu futbola komandas perspektīvām Čempionu līgā. Bet runāsim par RFS, arī uz Eirokausiem paskatīsimies, lai gan tur vēl savas nianses. Cik daudz mēs vispār runāsim par RFS? Es tieši par šo tēmu, cik mēs daudz runāsim, jo mēs dažreiz aizraujamies, kad mēs sākam no apakšgala to pašu supernovu, mēs norunājam ļoti ilgi, pēc tam jau beigās nogurstam un aizvien ātrāk un par līdervienībām īsi pašās beigās. Un šoreiz pēc šīs teorijas, kad mēs esam enerģiskāki un sarunas sākumā, tad arī kā vajadzētu runāt ilgāk, bet, un turklāt čempioni, bet man neprasās pārāk ilgi runāt par RFS, jo Tik viss ir paredzami, labā nozīmē paredzami, viss sakārtoti, viss loģiski. Jaunpienācēju netik daudz, superkausā pamatsā stāvā tikai vienu tādu redzējām. Par transferu maksu iegādāto Odišariju no Grūzijas U21 izlases un pārējais. Tad tie paši vēzīši tajās pašās kulītēs, tie tā paša trenera ar tiem pašiem augstākiem mērķiem. Jā, es varbūt Viktor Morza vietā būtu kaut kā izklaidējies, pamainījis pozīcijas, tur Žigu Lipušķeku balstā. Adams Marhievs kā kreisās malas aizsargs, bet nekas tam līdzīgs arī nenotika. Es skatījos, es komentēju 3 vai 4 spēles ziemā. Vēl bija klātienē uz maču, kur RFS cīnījās pret Ragnaru Klavanu, Liverpool komandas leģendu, 5-0 sabradāja Tallinas Kalif. Izrādījās, tā bija Igaunijas 3. spēcīgākā komanda. Labi, ja nopietnāk un pie kaut kādām obligātām lietām, kas ir jāpasaka, tad ir komandu ziemā pametuši 3. Nu, par skaļu teikt leģendāri spēlētāji, bet tādi, ar kuriem pēdējos gados RFS ir asociējusies, tie ir Vitalijs Jagudinskis, Vladislavs Sorokins un Artūrs Zuzins. Pirms tam arī atceramies jau sezonas gaitā devās projām Andrejs Iličs. Nu, šīs ir tās figūras, kuru trūkumu
tīri teorijā RFS varētu izjust, lai gan atkal, ja skatāmies pēc statistikas, pēc spēles, lai ka tad citi spēlētāji bija pagājušā gada titula galvenie kaldinātāji, atceramies, ka Iličs, kā jau minēju, devās saulaicīgi projām, un ja Gudinskim Sorokinam uzzinām, nevienmēr izdevās iekļūt jā starta 11. Un jā, bija Mare Španičs, Marhijos, Lipuščeks, Savaļnieks, Emersons, tie bija tie līderi. Un Daniels Ontužāns ir pametis komandu futbolists, kurš bija starta sastāvā 36. Kārtas mačā pret Metu. Zelta spēlē būtu kaut kad pēc 3 gadiem jāuztais tāds kviziņš jautājums Viktorīnā, kur būtu RFS starta 11. 10 cilvēki un viens aizkrāsots, un tieši Ontužāns. Un kurš atcerēsies, ka tieši Daniels bija starta 11. Uz maču, kurā RFS nodrošināja savu otro titulu ar palīdzību no Jurģa Kalna un komandas un Valmieras. To visu mēs atceramies, bet par jaunajām sejām. Starp citu, vakar vai aizvakar, tas atkarībā no tā, kā jūs klausāties, Maris Varpakovskis teica, Odiša arī, nevis Odiša arī būs jātiek galā ar šo gruziņu spēlētāju, lai gan viņš, cik saprotu, nerunā ne angliski, ne krieviski, tāpēc viņam grūti šobrīd ar komunikāciju komandā, bet starta sastāvā viņš bija gan superkausā, gan arī pārbaudes mačos, kura iespēlēja tieši to starta 11-nieku un arī kopumā labās malas spārns, labās malas pussargs RFS komanda. Jau pagājušajā sezonā bija tā pozīcija, kas daudz rotēja, bet šajā sezonā izskatās, ka vismaz pirmajās kārtās būs ticība jaunpienācējiem no Gruzijas, Lašam, kā viņi visi sauc, jautājums, vai šī ticība tiks atmaksāta, jo daudz pozitīvu iespaidu, daudz pozitīvu atsauksmi arī no nometnes, ļoti labi atstrādā aizsardzībā šis futbolists, tāpēc arī to novērtē gan Viktors Moras, gan RFS komandā. Pagājušajā gadā labajā pusē šis te labais spārns īsti netika atrasts, tāds stabils, kurš spēlētu vismaz pusi sezonu no vietas, un tas vēl būtu mazākais, bet RFS diezgan izteikti pēc statistikas, visi statistikas portāli to rādīja, ka RFS daudz vairāk uzbrukts ar kreiso flangu, kur spēlē Marašs un Emersons. Tagad, kad parādījies šis gruzīns, un viņš superkausā patiešām aktīvu un labu iespēju atstāja, un ir sajūta pat, ka RFS mēģinās arī varbūt brīžiem pat vairāk uzbrukts ar labo flangu nekā ar kreiso, vai varbūt mēģinās katru reizi citādi un pārsteigt pretinieku. Bet nu, skaidrs, ka šis ir ļoti, man liekas, spēcīgs pamats, lai atvieglotu atkal tās kājas Marašam un Emersonam. Jo pagājušā gadā īstenībā Emersonam ar to rezultivitāti nepārāk labi klājās. Bija viena spēle, kad ar graujošu uzvaru, kad viņš sasita 3 vārtus, bet kopā, manuprāt, viņam bija 9 tagad pēc atmiņas. Un tas nav daudz 36 kārtu turnīrā priekš dominējošā čempiona un Emersona. Tagad, kad būs labais flanks aktīvs, iespējams, ka Emersons kaut kur dabūs tās brīvās zonas, un es kaut kādā arī jau tur jaungada prognozē izteicos, ka visi, protams, liek uz Lemaiču, bet ka Emersons varētu kļūt par rezultatīvāko spēlētāju virslīgā, varbūt tāda ļoti pārdroša prognoze, ņemot vērā viņa pozīciju, bet man ir sajūta, ka šoreiz tie abi flangi būs sabalansētāki, kas ir laba ziņa tieši Emersonam. Jā, kaut kur salīdzināt ar Milānas situāciju pirms šīs sezonas, kur arī bija izteikta kreisā māla, un labajā flangā nebija tie izpildītāji, atnāca Kristians Pulisiks un parādījās tas balanss, komanda kļuva rezultīvāka, arī sekmīgāka par rezultātiem, arī tur nevar sūdzēties, un varbūt kaut kas tamlīdzīgs tagad ar RFS arī piepildīsies, jo nu, pēc principiem kaut kur arī treneru izskata ziņā tur var savilkt kādas paralēles. Vēl daži jaunpienācēji, daži gan atnāca patrenējās Turcijā un jau aizgāja īrēs. Par īrēm mēs runāsim tad, kad runāsim par komandām, kuras balstās uz īrētiem spēlētājiem, bet īrē neaizgāja Dāvis Cucurs, kurš Daugavpilī visiem ir apnicis. Citējot, Nauri Mackeviču, cik jau var, visi viņu zina, jābūt kādam nākamajam solim karjerā, un RFS ir nākamais solis. Labās malas aizsargs pamatā, bet pagājušajā sezonā mēs viņu redzējām visās pozīcijās, un varētu būt tāds ielaps, kā raksturo bieži vien futbolists, kuri brīdī, kad komandai kaut kas iztrūkst, parādās laukumā un atbilstoši savam līmenim nospēlē konkrētajā pozīcijā. Dāvis Cucurs, lai gan superkausa mačā, piemēram, viņš nebija pat pietiekumā. Mārtiņš Ķigurs, ar viņu man izdevās vakar RFS svinīgajā pasākumā parunāties individuāli. Superkausā viņš bija ārpus pieteikuma un pats īsti nemācēja komentēt, kāpēc tā. Jutu tādu, lai gan bez vārdiem, bet jutu, ka viņš mazliet pats vīlies par to, bet tai pašā laikā viņš ļoti labestīgi, ļoti labus vārdus veltīja RFS un pastāstīja man, kāpēc vispār izvēlējies šo klubu.
ir bijuši vairāki varianti. Un skaidrs, ka pēc tam divām smagajām traumām, pēc krustiniskajām, Ķiguru atgriež atpakaļ sastāvā ļoti uzmanīgi, ļoti piesardzīgi arī pārbaudes spēlēs. Viņš spēlēja mazāk minūšu nekā citi. Turklāt tagad vēl šie mākslīgie laukumi, varbūt ne tik ideāli laikapstākļi un tā tālāk. Bet Mārtiņš man sacīja, ka jā, viņš nejūtas varbūt ideālākajā formā, kaut kur varbūt ir lēnīgāks nekā savā augstākajā pīķī pirms smagajām traumām. Tomēr tādu psiholoģisko baiļu, iegūt vēlreiz trešoreiz traumu, pieklauvējam trīsreiz pie galda, viņam nav šādu baiļu, viņš ir gatavs atgriezties pilnā jaudā. Un es varu no savas puses vēl piebilst, ka tīri komunikācijā man šitā jā, pa šiem diviem gadiem viņš ir tiešām kļuvis par vīrieti, nobriedis cilvēks. Iepriekš tāds kautrīgāks, likās introvertāks, tagad tāds ļoti pārliecināts par sevi un novēlam viņam tādu gludu atgriešanos lielajā futbolā. Jā, Mārtiņa Ķigura atgriešanās viens no sezonas sižetiem. Varējām vērot pārbaudes mačos, nu, tur jau ar katru spēli tās minūtes kļuva aizvien lielākas, nu, bija līdz pusstundē, lai 45 minūtes, laikam arī kādā mačā bija sanācis uzspēlēt Mārtiņam Ķiguram RFS sastāvā. Par jaunajām vecajām sejām Elvis Tuglas pēc Polijas īsā piedzīvojuma. Vispār kādas atsauksmes par Elvi Polijā? Cik daudz vispār tur var izcelt no tā? Neko nevar klājās. Izcelt. Komanda sāka ar graujošiem zaudējumiem pirmajās trijās vai piecās spēlēs. Elvis pašā sākumā gāja startā. Vienā spēlē ielaiž piecus vārtus komandu, otrā trīs vārtus. Cik es pats papaitīju video, nu neredzēju kaut kādas tur kriminālu no Elvija, bet ātri vien viņš tika nosēdināts, pēc tam nosūties uz dublieru komandu un galvenajā komandā viņi vairs neizmantoja. Ja pareizi atceros, arī pēc tam sākuma neveiksmēm treneri nomainīja komanda, tam beigu beigās tik saprotu, tagad viņi vairs nav izkrišanas zonā, bet nu, Elvim Stuglim tur nākotnē nekāda nesanāca un nekāda atgriešanās galvenajā komanda arī ne. Un tad, cik saprotu, arī izvēlējās atgriezties Latvijā. Tā kā vienkārši negatīva pieredze, bet varbūt arī vērtīga pieredze. Un vēl pabeidzot stāstu par jaunajām sejām, Rostans Ndžiki, futbolists, kurš palīdzēja RFS kļūt par čempioniem pagājušā sezonā, gūstot vārtus pret Rīga Supernova Krekla. Izskatās, ka arī komanda paliek, vismaz par īrēm nav nekas atnācis. Ndžiki Livonijas turnīrā pret Igaunijas komandām izskatījās ļoti zolīdi, arī atstāja ļoti pozitīvu iespaidu uz RFS komandu, cik man arī atsauksmēs par treniņiem, par uzvadību, par komunikāciju ar partneriem nāca informācija, tad tur tiešām ir priecīgi par šādu futbolistu. Nu, vēl noteikti būtu kāds jautājums par Alfuseni Džatu, ļoti smags savainojums, joprojām zem jautājumu, kad viņš varētu atgriezties, bet pavisam drīz tas noteikti nebūs. Alfuseni Džata, kurš pēdējo reizi spēlēja pagājušā gada martā, jau gads ar pagājušā riņķi. Nu, vēl jāpiemina, ka RFS starpsezonu sāka ar pieciem vārtsargiem, turklāt visi kā viens tādi zināmi vārdi, nevis tur no jauniešu akadēmijas vai kaut kas tamlīdzīgs, bet gatavi vārtsargi visi ar virslīgas pieredzi, tad RFS to patīkamo problēmu atrisināja Vilkovu un Orolu nosūtot īrēs, bet aiz Nerugala un Šteinbora muguras kā trešais RFS vārtsargs, varbūt arī kā otrais kādā brīdī, kas to lai zina, Jānis Beks. Tā kā varbūt Jānim šogad mazāk spēļu pieredze būs, bet nu, viņš ir sakrājis daudz maču metas sastāvā. Savā ziņā te arī var saskatīt loģiku, jo Vilkovs, atceramies, pagājušajā gadu otro pusgadu nosēdēja uz soliņa RFS komandā, atsaucot viņu no tukuma. Nesakrāja viņš tos mačus, Jānis nospēlēja pilnu sezonu, tā kā droši vien RFS tur arī menedžē šo situāciju, lai visiem vārtsargiem izdotos optimāli, vismaz tādā divu sezonu nogriezni. Un visā visumā mēs te baigi tā detalizēti par jaunpienācējiem, varbūt arī ne katru reizi par svarīgākiem jaunpienācējiem, par to situāciju, tad šie spēlētāji līderi, kas ir pamatsastāvu futbolisti, noteikti ir pilnbriedā, arī kāpēc es ilku pirmajā vietā RFS ar to domu, ka nu, šis apelsīns sasniedzis savu pilnbriedu un tiek spiesta tā sula ārā no šiem futbolistiem, visiem zināmajiem, ja, tur Savaļnieks, Lipušķeks, Maršs un tā tālāk. Un šis ir viņu šie labākie gadi karjerā, un es domāju, ka viņi būs savā augstākajā punktā. Pēc gada, pēc diviem, pēc trim, es nezinu, kā viņi izskatīsies, un vai viņi joprojām būs tādi, kā šobrīd. Šobrīd RFS kaļ dzelzi, kamēr tā ir karsta. Jā, par Last Dance tur baigi nevar teikt, ka kādam būtu. Varbūt Petrs Marašņiem jau 33 gadi. Nu, Šteinboram daudz gadu. Jā, Pavlam Šteinbors, bet ir sajūta, ka Pavlam Šteinboram tik daudz enerģijas, īpaši raugoties viņa uzrunas ģērbtuvēs, kuras izskatās ir arī redzējis Paolo Nicolato un arī izsaukums uz izlasi, arī pēc gada probūtas. Starp citu, vakar tajā RFS pasākumā arī
bija iespēja maziem RFS akadēmija puikām uzdot jautājumus vadībai vai Jānim Ikauniekam. Tur Moros un Verpakovskis ar skaudību noraudzījās uz Ikaunieku, kuram tika adresēti 80 vai 90% jautājumu. Tā kā mazajiem puikām Jānis Ikaunieks ir Elks, zināmā mērā otrs varētu būt Emersons, bet konkrēti šajā vakarā tas bija Jānis Ikaunieks. Un kāpēc es to stāstu, viens jautājums bija par sasniegumiem, par motivāciju, un Jānis Ikaunieks izspļāva tādu frāzi, ka viņš var arī jūt, ka pamazām tās viņa karjera iet, sasniegus ekvatoru un iet uz otru pusi, viņš vēl nav veterāns, bet tajā pašā laikā viņš vairs nav jaunais spēlētājs, un tāpēc viņš arī pamatoja, ka tā motivācija ir ļoti augsta viņam ar komandu gūt sasniegumus un panākumus, jo tā karjera nav mūžīga. Jā, līdzīgi arī Mārcim Ošam, kurš pagaidām neizskatās, ka ir pirmā izvēle aizsardzības centrā, kur ir Lipušķeks ar Prengo. Turpat arī Mārcis Oša, Elvis Stuglis centra aizsargi, var teikt, ļoti labi nokomplektēta līnija ar pieredzi. Vēl jāsaka, ka Glebs Žalieko arī pozitīvs atsauksmes par viņu treniņu nometnē. Vismaz tas, ko cilvēki redzēja arī treniņos, ir uzlabojumi. Un iespējams redzēsim arī biežāk Žalieko Panič vai Žalieko Marhijevs pārus balsta zonā RFS komandā. Un ko vēl? Domāju, ka jāiet uz priekšu. Diši daudz vienīgi, nav ko piebilst. Vienīgi nepateicām laikam nevienu vārdu. Ja kāds šaubījās, tad Darko Lemaič ir tas vadošais uzbrucējs pēc Iliča un uz viņu ir milzīga likme. Šodien citā podcastā arī ar Agri Suveizdu un vēl diviem kolēģiem diskutējām un Agris izteicās, ka tur tomēr aiz Lemaiča tā aize ir paliela, un Lemaiča pārliecinoši numur viens, un ja viņam kaut kas neizies vai tur nedod Dievs arī savainojums, tad jautājums par to uzbrucēju pozīciju ir, protams, arī citi futbolisti, bet Lemaiča ir tas, kurš varētu dominēt, kurš varētu gūt daudz vārtus, zinot, kā RFS centrē, tā kā... Un no manis vēl tas, ka divi vadošie uzbrucēji virslīgā, divu vadošo komandu vadošie uzbrucēji, viņiem principā tikai vārda pirmais burts atšķiras – Darko un Marko. Tā kā kurš būs labāks – Darko vai Marko? Jā, Marko var, Darko var skanēs tribīnēs Rīgas derbija laikā. Par derbijām runāsim, par Eirokausiem droši vien kā pāragri, bet jā, varat UEFA.com mājaslapā paskatīties, kā izskatīsies jaunais formāts, pamodelēt to kalendāru, kas var rasties, RFS un iespējams Rīga. Nokļūst konferences līgas vai arī UEFA Eiropas līgas fāzē. Jāsaka, tā kā ir. Bez grupām. Grupu vairs nav. Par grupām mēs esam aizmirsuši. Bet tagad par Rīgu. Superkausa ieguvēji, kausa ieguvēji, bet jau 3 gadus kā ne čempioni. Vice čempioni 2 gadus pēc kārtas Rīga Futbola klub. Tagad ar Simo Valakari, kurš daudz jau tika slavēts un droši vien mēs neko jaunu vairs nepateiksim. Labi, mēs neko jaunu nepateiksim par cilvēcīgajām kvalitātēm, bet mēs pateiksim par to, ka 4-3-3 futbols un īsās piespēles, bumbas kontrole, spēlētāja lomas. Mēs jau tur paskatījāmies superkausā, kur ir daži atklājumi. Un no taktiskā aspekta Riga ir viens no interesantākajiem pīrādziņiem, kuru sēst pirmajās kārtās stadionās un sildīties. Jā, es šim trenerim ticēju faktiski no paša sākuma. Auda pagājušo gadu nesāka pārāk veiksmīgi, bija tādi tiešām smagāki krīzes brīži un tie rezultāti nekorolēja ar sniegumu. Sniegums it kā brīžiem bija labs, sakarīgs, bet nebija tā uzbrucēja un Auda nespēja gūt vārtus. Un, protams, arī Simo Valakari nekādus komplimentus neizpelnījās, bet galu galā Auda izrāva trešo vietu sezonas laikā, uzlaboja tieši rezultātu sadaļu, ticot savam plānam Simo Valakari spēlētajam futbolam. Un tagad Simo ir ieradies Riga Futbola klub, lai domāju, ka ieviestu diezgan līdzīgu futbolu tikai jau ar spēcīgākiem izpildītājiem. Jā, principus uzreiz tika skaidrs. Pamats arī plus mīnus jau izkristalizējās futbolistus, uz kuriem balstās. Simo Valakari futbols, lai gan arī tur to pārbaudes spēļu nebija daudz. Un arī tajās pārbaudes spēlēs īpaši Emirātos, tur tas sastāvs izskatījās ļoti saudabīgi, īpaši tajā spēlē, ko es komentēju pret komandu, kurā solījās būt Andres Iniesta, bet kaut kur viņš spēles dienā pazuda. Ar Raivi Andri Jurkovski, kā centra aizsargu spēlē Rīga lielāko daļu no tā mača, pat laikam un Kirils Iļins tur pievienojās beigās. Bet, tomēr tik trakas pārmaiņas Simo Valakari neveic, Raivim arī pozīcija tā pati, bet loma. Kā viņš arī pats interviju atzinis, tomēr drusciņi ir mainījusies un viņu biežāk varēsim redzēt pieslēdzoties uzbrukumiem un ejot tālāk droši. Tas arī viss, mēs zinām, ir Raivja arsenālā pieslēgšanās, sprinti,
ātrums, arī darba spēja, izturība, tas viss ir. Un Raivis Andris Jarkovskis ir tas spēlētājs, kurš varētu aizvadīt ļoti jaudīgu sezonu Somu galvenā trenera vadībā. Nerunājot par citiem latviešiem, bet tieši no Raivja sagaidam daudz. Mal mazliet par treneru lietu, nu, viens par stilu. Es domāju, ka jūs, mūsu klausītāji, esat jau nereiz vien dzirdējuši šo ideju, ko var redzēt, un varēja redzēt jau arī Superkausa izcīņā, ka vēl kā arī tomēr vairāk komandas futbols un tāds bumbas kontrolas futbols, nevis kā Stipičam ir apspēlēšanas futbols un individuāls. Nu, lūk, un Simo Valakari mēģinās to maksimāli ātri ieviest, un tas būs tiešām cita veida futbols, bet interesantā lieta, ko es vēlējos atzīmēt, ir tāda, ka tā kā Stipičs uztaisīja transformāciju, no, nu, pārgāja no Audas uz Rīga, viņš paņēma arī virkni spēlētājus no Audas, un turklāt tajā gadā Auda bija ieņēmusi tikai piekto vietu, bet Stipičs paņēma virkni futbolistiem, kurus nevis vienkārši lika rotācijā, bet lika sākuma sastāvā Rīga komandā Pērn. Un Simo Valakari šajā ziņā ir ļoti atšķirīgs, ar atšķirīgu pieju, it kā finišējis trešajā vietā, bet nevienu šķiet, ka spēlētāji nav paņēmis naudas līdzi, vai es kļūdos. Un, nu jā, Ramiris ir, bet nebūs Rīgai nu, visi sastāvā. Viņš turpina pārstāvēt Audu, un šajā ziņā Valakari ir gatavs strādāt ar tiem futbolistiem, kas jau ir bijuši pagājušajā gadā Rīga, ar tai skaitā ar Stipiča Audas spēlētājiem, un tajā ziņā arī tāda interesanta niansa. Un Valakari vaicāts par to sastāvu, par spēlētāju kvalitāti, arī nebrīdi nav sūdzējies un uzskata, ka ar šiem spēlētājiem var sasniegt daudz maksimumu Latvijā. Un vēl, ja runājam par sastāviem, par lomām, tad Hroja Babets, kā reģista, tagad spēlē centra pusargs tieši vidū un viņam lielāku lomu uzbrukumu veidošanā. To mēs redzējām arī Superkausā. Babets arī standarts izpilda Miloša Jojiča probūtnē un atšķībā no pagājušā gada, kur izskatījās, ka arī nav tā, ka ar Stipiču labas attiecības Babecam izveidojās un sēdēja uz soļņa, tā ir skaitā svarīgajās spēlēs Horvāts, jo projām vērtīgākais futbolists Latvijas futbola virslīgā transfermarkta vērtējumā. Un nu, īstenībā grūti strīdēties, jo Horvāts joprojām jauns, joprojām ar labu CV mājās, un joprojām no viņa Horvāti gaida un prasa, ko pie jums tas Babecs. Aizmirsis, atceroties pagājušo rudeni, kad mēs bijām Horvātijā un prasījām par to, kas notiek un kā jūs redzat Latviju. Par jaunpienācējiem runājot, vairāk argentīnieši pievienojušies, ar kādī to varēs papildināt, bet es uzreiz izcelšu tos, nu, liekam, trīs, par kuriem esmu dzirdējis pozitīvākas atsauksmes. Labi, viens no šiem trim, par kurus uzslavēja Romāns Lajuks, proti Lukasu Cardozu, tā liekam pareizi, viņš neatstāja spilgtu iespēju Superkausa mačā, bet nu, viena spēle mēdz būt mānīga, paskatīsimies sezonas gaitā. Un tad ir divi argentīnieši, viens ir Ivans Serkijaga, malējs aizsargs, kreisējs aizsargs, tur šobrīd atkal ir ielikts ar labo kāju spēlējušais Raivis Andris Jurkovskis. Un Serkijaga kādus divus mēnešus nevarēs spēlēt traumas dēļ, bet nu, sagaidot viņu nebrīnīties, ja parādās uzreiz pēkšņi cilvēks pamats sastāvā. Un otrs argentīnietis Brains Orozco, kurš Superkausā nāca uz maiņu, izcēlās ar teicamu rezultatīvu piespēli. Un, nu, man viņš tieši simpatizē, paskatīsimies, vai Orozco kļūst par pamats sastāvu spēlētāju pie Valakari arī. Bet pabeidzot jaunpienācēju tēmu, es uzskatu personīgi, ka lielākais un svarīgākais jaunpienācējs, jaunpienācējs šeit gan jāliek pēdiņās, tas ir Usen un Jangs, un viņi atgriešanās pēc ilgstoša savainojuma, pēc ilgstošas traumas, un jau viņš liek par sevi runāt, jau viņam sita pa kājām Superkausā RFS futbolisti netiekot galā ar šī senegāliešu ātrumu un tehniku. Jā, nu, lai neaizmirstu visus, ir vēl viens, pakonsultējoties ar speciālistiem, Gonsalo Musija uzvārds. Rīgā tagad būs gan Musa, gan arī Musija, kurš gan netika sastāvā Superkausa mačā, bet futbols, kurš pagājušajā sezonā spēlēja Argentīnas augstākajā līgā, spēlēja gan pret Boca Juniors, gan pret River Plate, un tagad viņš spēlēs pret Metu, pret Tukumu, gan jau ka spēlēs uz mākslīgajiem laukumiem, pāris simtu skatītāju priekšā, kā argentīnieši tiks galā ar šiem Latvijas futbola kontrastiem, viena no intrigām, bet nu pagaidām, kā mēs redzam Superkausā, pagaidām vēl nav tik augsta loma šiem visiem futbolistiem, kuri līdz šim virslīgas gaisu un arī īspā Latviju nebija apostījuši. Vēl var piebilst tā, ka Luisi Veriko Superkausā bija kā pussargs šajā trīniekā, interesanta loma, bet ļoti veiklis, var pieslēgties, var arī noslēgumu atrasties un ar šādiem gājieniem var pārsteigt pretnieku komandas aizsardzību, kuri negaida. Tur vēl viens spēlētājs, kurš ieskrien un
iesit vārtus, pieļauk, ka jau Eriko šo zonu varētu būt daudz, daudz svarīgāka loma, nekā tā bija pagājušā gada rudenī. Tas noteikti, jo tagad mēs to redzam, un savukārt no līderiem, kas nav palikuši komandā Douglas Aureliju, protams, tāpat Contreras, bet Contreras paskatīsimies. Kiprā beigsies sezona pavasarī, varbūt vasarā atgriezīsies Latvijā šis Kostarikas izlases uzbrucējs. Pieļauk, atkarīgs no tā, vai Pafos tiek Eirokausos, jo tur ir fināls sešinieks, sīva cīņa, Pafos šogad izskatās, ka ir tuvāk Eirokausiem nekā bija pirms gada. Tur Contreras arī pieļauk skatīsies, kur viņi gribēsies spēlēt Eirokausos ar Pafosu vai Eirokausos ar Riga FC. Un Mors Gaistallā, mazais ātrais Ņiprejs. Ar kuru tur 70. Numuru spēlējušais arī dzenā senegālietis, arī komandu šobrīd ir pametis, pārstāvēs Audu, ja pareizi saprotu. Jā, tā izskatās, jo viņš arī Audai piederēja iepriekš, tur Stipičs mēģināja kaut kā mums galvu sajaukt pagājušu vasaru, kur ir talā, vai aģents tur jauca galvu visiem, kaut kāda Āfrikas tipiskā situācija notika ar talā, un gan jau, ka joprojām notiek. Jā, nu, Rīga izskatās spēcīgi, tā šī treneru maiņa. Daudziem iepatikās Stipičs un šķita, ka atkal par ātru rīkojas kluba vadība, bet nu, man personīgi šķiet, ka šī treneru maiņa par sliktu noteikti nenāks vai nāks par labu, tas ir cits jautājums. Es kaut kur varbūt biju klusībā cerējis, gaidījis, ka Rīga kādus divus lielus spēlētājus parakstīs, tiešām lielus, un nezinu, kādiem CV, pat grūti tagad pateikt, bet tādus jau divus spēlētājus, CV. Varbūt mazliet tikai jaunākus, bet apmēram tāda paša kalibra spēlētājus. Tas nav noticis, un atliek paļauties uz to, ka Valakari un viņa asistenti pratīs uztaisīt kaut ko skaistu. Jā, pārsteidzoši, maz mēs varam jaunu pastāstīt, lai gan karam. Šķitīs, ka mēs tikko daudz ko pateicām, bet tomēr jaunu seju mazāk, aizsardzība paliek stabilā priekšā, tagad mazāk konkurence Rekša Taivo, pamatā šis duo konkurēs uz spēlēšanu Smailē, vai viņus var kombinēt, to gan jau, ka prasīsim, pēc kādas no pirmajām spēlēm, Valakari, kad vēl dziļāk iekšā šajā virslīgas ritenī nokļūsim, bet Taivo strādā, Taivo vairs nav tas futbolists, kurš pagājušā sezona netika pat 20-niekā uz rezervistu soliņa. Jā, šogad varbūt Taivo izšaus, un kas to lai zina, ja izkonkurēs Marko Regžu un būs ļoti rezultatīvs, varbūt arī gada beigās pēkšņi kļūs par virslīgas MVP, bet mēs šajā Patreona podcastā, kuru šodien organizēju, spriedām arī par to, salīdzinot RFS un Riga, ka Riga laukumā nav šobrīd tāds acīmredzams līderis, kurš varētu taisīt rezultātu. Protams, ir virkne ļoti kvalitatīvu futbolistu, jo pieminēja Babetsu, protams, ka Jojičs, kurš ir arī superlīderis Ģertuvē un mentors un viss pārējais. Varbūt var izšaut Taivo, varbūt otro sezonu pēc kārtas Marko Regža kļūs par rezultatīvāko spēlētāju. Tādi kandidāti ir, bet ne tik acīm redzami, kāds līderis ir RFS Jānis Ikaunieks ar savu futbola intelektu, ar savu prasmi ieņemt pareizu pozīciju, kur vajag ieskriet soda laukumā, palīdzēt, lai Maičam gūt vārtus ar galvu, kur vajadzīgs izspēles organizējot vai brīvsitienu realizējot. Nu, tādā ziņā Jānis Ikaunieks ir ļoti nozīmīga figūra pagājušā gada atzīts par virslīgas labāko spēlētāju un arī Latvijas izlasē viens no labākajiem, par Latvijas labāko futbolistu atzīts. Nu, šajā ziņā Rīga pat iepaliek uz papīra, viens no argumentiem, kāpēc arī es tomēr uzliku RFS. Bet pretarguments, protams, ir sastāv dziļums, jo, ja tu jā. Izņem kādu ārā, tad uzreiz parādās citu. Mēs pat nepieminējam Edvardu Daškeviču, kura loma joprojām nav skaidra, cik liela būs komandā, cik daudz viņu izmantos Simo Valakari, jo arī pagājušā sezona varbūt gribēs vairāk redzēt īpaši sezonas otrajā pusē, kad tur arī sāka lūst līderi, kad arī līderiem, ieskaitot Douglasu Aurelio, beidzās benzīns, kā bieži vien sportā raksturo rezultativitāti pazuda, bet Eduards pagaidām, jā, ir Rīga rezervists, rotācijas spēlētājs. Gaidam, kā būs trakajā pavasara grafikā, tomēr būs otro sezonu jau Eduardam jāiet cauri šai gaļas mašīnai. Nu un varbūt noslēdzot Rīga sadaļu, domāju, ka tas, ka komanda izcīnīja superkausu, ļoti svētīgi arī trenerim Valakari uzelpot un noticēt, ka vismaz līdz vasarai viņš var mierīgi strādāt un kaut kur drīkst paklupt un uzreiz nesekos kaut kādas būtiski lēmumi un sliktas sekas. Valakari ir izcīnījis pirmo trofeju un iedomājamies uz mirkli, ja 11 metru sitienu sērijā Rīga būtu zaudējusi un vēl virslīgas startā kādi pāris neveiksmīgi neizšķirti, varbūt pat nepelnīti neizšķirti dominējot tajos mačos. Nu, tad es pat tikai varu iztēloties, kāda atmosfēra kļūtu Rīga komandā. Tagad ir šī uzelpošana.
RFS visdrīzāk superkausts bijis, nebijis. Nu tā, rupi runājot, protams, ka visi grib uzvarēt un tāpat pārdzīvoja, bet uzreiz sākas virslīgas sezona. Rīga šis superkausts bija svarīgāks, sevišķi Valakari. Eirokaus arī būs svarīgi, bet arī tur ir jāsagaida pavasara beigas, Eiropas līga, teorētiski varbūt kvalifikācija, varbūt arī konferences līgas kvalifikācija, kā izsētajai komandai iespējams pat trijās kārtās, nevis divās. Tas viss provizoriski, tas viss vēl tiek tabulās zīmēts arī attiecīgajos kontos. Nezinu, kā tur pareizs nosaukums, bet jā, var atrast diezgan viegli. Komanda noslēpums. Pēdējā ziņa oficiālajā Facebook lapā janvāra sākumā par to, ka treneris Felipe Almeida ir sācis darbu, ir ieradies Latvijā ar palīgiem un jauns sākums Audas komandai. Bet pagaidām, lai gan sezona nav sākusies līdz sezonai, diena varbūt jau pat mazāk atkarībā no tā, kad jūs klausāties. Nav tā, ka tas jaunais sākums ir gluts un ar tikai un vienīgi pozitīvām lietām bijis noslēpumaina ziema, bet daži noslēpumi tomēr izlīda uz āru, un tie nav sevišķi patīkami. Jā, uzreiz varam spert zibeņus un pateikt, ka, ja nu kāds vēl nav dzirdējis nevienā no futbola čatiem, Daniels Ulimbašovs pēc kaut kādiem notikumiem, iespējams konflikta, trenējoties Turcijā, ir no komandas atskaitīts, līgums ir lausts un viņš vairs nav Audas spēlētājs. Labi, juridiskās nianses varam līdz galam nezināt, bet faktiski viņa komandā nebūs. To arī šodien ar sarunā ar mani apstiprināja komandas jaunais galvenais treneris Almeida. Un tagad ātrumā mēģinu saprast, Almeida liekam ir pirmais, un nevis pirmais, bet vienīgais treneris, kurš ir sezonā vienīgais no ārzemēm, kurš nav bijis ar virslīgas pieredzi. Jā, pārējie ir. Jā, ir jau nu, Liepājas asistenti, kurus tur prezentēja klubs. Nu, runājam par galveniem treneriem, jā, tad Almeida ir vienīgais, kuram ir viss jāiepazīst no nulas, no jauna un tā. Viņš ir, cik saprotu, viņa personīgais arī lēmums no Ulimbašova atbrīvoties. Kaut kāds līdzīgs stāsts par Jegoru Novikovu, kaut gan runājot man pašam ar Almeidu šodien. Treneris apliecināja, ka viņam abi šie divi spēlētāji ir patikuši, visforši, forši čaļi, arī par Ulimbašovu ārkārtīgi stipri komplimenti par viņa rādīto futbolu, par viņa kvalitātēm, bet nu, trenera prāt, Ulimbašovs, ja nav pamatsastāvs spēlētājs, viņš ar to nespēja samierināties, un Almeida minēja, ka viņam tagad neatceros precīzi 5 vai 6 centra pusargi tajā pozīcijā, un viņš uzskatīja, ka ir vienkārši par daudz pusargu, un tādā veidā no Ulimbašova notika šķiršanās, kaut gan esmu dzirdējis arī, ka iemesli ir bijuši arī citi, jau pieminēties konflikts. Un, jā, nu, tā ir tāda pirmā liekam, būtiskā lieta, ko pateikt, kas tāda mazliet satricināja Audu, bet kopumā maz informācijas, cik saprotu, šobrīd arī nav tāda preses dienas te izteikta, kā bija Jorana Gorkša vadībā pagājušajā gadā. Un... Jau pagājušā sezonas beigās pazuda. Bija stāsts, kur neviens nepasauca Andri Rihertu, viņš arī neatnāca pēc Audas spēles. Tā kā šajā ziņā. Nezinu, varbūt arī viss nospēlēs par labu, jo tumšais zirdziņš, nekas daudz nav zināms, kāds arī sagaida netik daudz naudas šogad, kā piemēram mēs ieliekot un riskējot ielikt Audu tikai piektajai vietā, kaut gan tai pašā laikā pienāk ziņas, ka daži labi jaunpienācija ir ļoti spēcīgi, ļoti iespaidīgi, ar ļoti labiem ierakstiem karjeras šajos te aprakstos un atliek gaidīt tikai sezonas sākumu, varbūt arī tomēr Auda izšals. Jā, tur vajadzēja to informāciju vilkt ārā, meklēt dažreiz kaut kādiem apkārt ceļiem no to, kas notiek ar Audu, kur spēlē, kā spēlē. Bet nu, Auda tāpat nevarēja pilnībā noslēpties, jo Auda bija Turcijā, turpat, kur arī četras citas virslīgas komandas. Un tas vismaz ļāva paskatīties atsevišķas spēles vai pat treneris ar vienu acu caur žogu citu virslīgas klubu pārstāvjiem. Bet arī Viktors Moras atzina prezentācijā, ka... Nav tā, ka daudz informācijas ir par Audu, ko analizēt un kam gatavoties, jo arī Almeidam tā būs pirmā pieredze kā galvenajam trenerim, līdz šim asistents ļoti labos klubos, gan Turcijā, gan Portugālē, gan arī Brazīlijā, un arī tu biji meklējis informāciju, kādas ir atsauksmes par Almeidu, ka viņš arī kā otrais treneris ir labs, ka viņš var aizvietot galveno novadīt spēli, arī spēles managements un tā tālāk arī angļu valoda viņam labā līmenī, ja nu kāds par to šaubījās, tur tulki neskrēd apkārt. Lai gan portugāļu valodas tāpat būs daudz, jo brazīlieši paliek, brazīlieši nāk klāt, jaunpienācēji, par kuriem nu, nav tā, ka mēs varam daudz ko pastāstīt.
Es varu izcelt kreisās malas aizsargu Portugāli, kurš ir spēlējis iepriekš arī Pafos komandā un principā var teikt, ka ar Eiropas reālajām ir viņš ir pazīstams. Jā, tagad kāpēc es sarakstā neredzu Bruno Tavares. Jā, Bruno Tavares 21 gads, ir spēlējis Lisabonas Sporting U23 komandā kopā ar Nuno Mendišu, kopā ar Mateušu Nuņiešu, futbolistiem no pasaulē bagātākajām komandām šobrīd. Auda arī nav nabadzīga, bet Bruno Tavares tomēr tik tālu, kā bijušie komandas biedri nav aizcīnījies. Un izskatās ļoti veiklas ātras ar labu sitienu. Tāds iespējas redzot viņu darbībā pārbaudas mačā pret Supernova. Laukuma vidū tajā spēlē Audai bija šķietkats bija trīnieks Ramos, Veļevs un Mateuš Klimente no pagājušās sezonas vēl viens portugāļu valodas nesējis. Lukas Ramos tāds lielākais pārsteigums un jautājums vispār Audas sastāvā, jo futbolists virs 1 miljonu eiro vērtības Transfermarkt, balsta pussargs, bet ārkārtīgi maz ir spēlējis pēc datiem pēdējo 3 gadu laikā. Ātri vien viņš nokļuva daudzos radaros, tāpēc arī šī vērtība izauga, bet nu, tomēr internacionāla komandas sastāvā Ramos parādījies ļoti, ļoti reti pēdējos pat gados, jāsaka, lai gan joprojām nav diezko pieredzējis spēlētājs, 23 gadi apretēja janvārī, un ar viņu Auda reiķinās, kā ar pamatsastāvu spēlētāju, cik var noprast, iespējams, tieši tāpēc arī Ulim Bašels nekotējās kā pamats, jo ir Ramos, un vēl daži brazīlieši, par kuriem gan mazāk kas sakāms, jo nevar saprast, vai viņi būs startā. Un par Ramīras situāciju joprojām nav skaidrs, jo arī pēdējā pārbaudes spēlē pamatsastāvā bija Arturs Krancmanis. Es tā saprotu, ka paliek gan viņš Audā, un es arī vaicāju par līderiem, un es gan konkrēti pieminēju tieši Ramīris, un treneris Almeida atzina, ka tas ir viens no līderiem, bet faktiski kā pirmos divus viņš nosauca pašmāju futbolistus Vjačeslavu Isaevu un Aleksēju Saveļo, nosaucot viņus iesaukās. Un par treneru štābu, kas, man liekas, ir atslēgas jautājums, kā Auda izskatīsies šajā sevišķi sezonas pirmajā daļā, kur ļoti blīvs spēļu kalendārs, var pateikt gan labas lietas, gan netika labas. Pie labajām, ar kādī tu pieminēji tos, ka viņš tikai bijis asistents, bet tiepšā laikā noteikti kontekstam svarīgi pateikt, ka nepārtraukti konkrēti viena galvenā trenera vadībā viņš ir strādājis, tad nevis vienmēr kāds, kaut kā tas korķis kaut kādām pudelēm, kā papildinātājs, bet ir vienu spēcīgu treneri Vitoru Pereiru. Un šis Almeida ir strādājis tiešām lielos klubos. Fenerbahče arī vēl lieku reizi to atgādināja, ka ar Van Persiju, ar Nani un ar ko tik ne vēl ir strādājis ar ļoti skaļiem uzvārdiem pasaules futbola kontekstā. Un šādā līmenī strādājot, nav nekas traģisks, ka tikai tagad sāk galvenā trenera karjeru. Viņš ir redzējis visu savā futbola dzīvē un tur nav jāšaubās. Cita lieta, vai viņš spēs nolaisties līdz Latvijas futbola reālijām. Mēs virslīgu cienām un mīlam un uzskatām, ka līmenis te ir labs, bet nu, Almeida līdz šim ir strādājis cita līmeņa klubos ar citām iespējām, finansiālām iespējām un infrastruktūru milzīgos stadionos spēlējis ar savām komandām. Un šeit Almeidam būs jāsamierinās ar Latvijas realitāti, kaut gan es arī viņam šo jautājumu uzdevu. Viņš teica, ka pirmajā uzrunā komandai viņš ir teicis, ka mums ir jābūt pateicīgiem par dzīves dotajām iespējām. Bet kas man iekarta vispār acīs, ausīs, arī atrodoties šodien preses konferencē un iepriekš, nu, viņš tomēr diezgan bieži izmanto vārdu es, man, es gribu to, es esmu sasniedzis to, man ir liela pieredze, es varu šo un to. Nu, man radās iespējas, ka viņš tomēr tā diezgan uz sevi koncentrēts un jautājums, vai viņam izveidosies tik perfekta saikne, vai viņš spēs saukt kopā ar komandu un izdabūt no Audas 3 punktus pret apakšējā piecinieka komandā, piemēram. Vēl par sastāvā lietām nav gluži skaidrs, cik daudz spēlētāji būs īrē no Rīga FC un nevarēs spēlēt, bet to mēs noskaidrosim jau otrajā kārtā. Labas ziņas, Auda spēlē pret Rīga jau otrajā kārtā. Un tur jau varēs saprast, cik paplicināts būs komandas sastāvs, lai gan tādas tiešās īres, un šķiet, ka Ramīras joprojām ir, ka īrētais spēlētājs un arī supertalants no Burkina Faso, Usmans Kamara, kurš ir pievienojies tagad jau Audai, vēl pat paspēja uzspēlēt ar Riga komandu Dubajas treniņu nometnē futbolists, par kura pārēja uz Riga ziņoja Fabricio Romano. Līdz ar to skaļš stāsts tas bija ziemā. Un par vārtsargu līniju jābilst, šī līnija ir mainījusies krietni. Roberts Ozols dodas uz Uzbekistānu, bet Krišjānis Zviedris un Raivo Stūriņš
arī Niks Daniels Aleksandrovs, trīs vārtsargi konkurēs. Un nevar teikt, ka kādam būtu ļoti liela priekšroka. Izskatās, ka ar pieredzi sāks ar Zviedri, bet kā būs tālāk, jo Raivo Stūriņam mēs jau vairāk kārt atzīmējām, ka pagājušā sezona bija izcila. Tiešām U21 vecumā viņš bija labākais vārtsargs virslīgā. Jā, man vairs nav īpaši arī ko piebilst. Auda ir lielais nezināmais, ir vairāki jaunpienācēji. Galvenokārt ir jauni treneri, kuri nav bijuši virslīgā. Un šeit tikai tiešām pirmais aplis parādīs, kas ir kas. Pat par Rīgā, lai gan arī Rīga nomainījusi treneri, par RFS nerunājot, nu tur diezgan droši var prognozēt apmēram to bildi, kā tas izskatīsies, kādi plus mīnus būs rezultāti. Arī par Valmieru var atļauties pateikt, ka tieši tāpat, nu tad par Audu te var būt vai nu ļoti labi, vai nu ļoti slikti, vai kaut kā pa vidu, nu te visi iespējamie varianti un jāsagaida sezonas starts. Jā, arī prognozes, ka tieši Felipe Almeida varētu būt pirmais treneris, kurš tiks atbrīvots no amata, lai gan līdz šim, protams, Auda nav rādījusi priekšzīmes, ka viņa met treneris, jo gan Stipiči, gan arī Valakari nostrādāja līdz sezonas beigam un pēc tam devās prom uz Rīga futbola klubu. Bet, cik saprotu, Auda neslēdz ilgtermiņa līgumus ar treneriem, arī ar spēlētājiem. Īsti nē, tas varbūt ir kaut kāds arī faktors, kas var nostrādāt, bet ilgtermiņā. Valmiera FC. Šoreiz netik daudz runāsim, kā pagājušajā sezonā, jo netik krasas un kardinālas pārmaiņas. Treneris tas pats, stils tas pats, vibes, ja kādam arī gribas teikt, noskaņojums apkārt vairāk vai mazāk tas pats. Tomātiņu stāsti paliek, tomātiņi šoreiz no citām valstīm, Horvāts, Slovēnis. Līdz šim netik daudz šo valstu pārstāvi ir bijuši Latvijas futbola virslīgā, ne tikai Valmierā, lai gan Valmierā bijis viens Horvātijas un Austrālijas spēlētājs, kuram arī Dānijas saistība ir Ante Bakmus. Bet jā, tagad pirmais tīrais Horvāts uzvārdā Čāvars tika prezentēts. Un pirmsezonā nebija tik varbūt jaudīgi pretinieki, lai mēs varētu tiešām saprast, cik tālu var šī komanda aizlekt. Bet nu, arī iespējas kopējas nu, nav slikts, nav tā, ka bestrīgi izskatās. Arī Jurģis Kalns brīžiem pat varēja paslavēt komandu, atceros interviju ar tevi, viņš kaut ko par vienu pārbaudes spēli teica, kur viss bija wow vai tu wow. Nu, varbūt ķeroties pie konkrētikas, es domāju, ka tāds atslēgas moments, ja mēs Audas sakarā runājām par treneru štābu, tad šeit treneri ir paredzamāki, varbūt nepiekratīs Jurģis Kalns, kurš tomēr arī vēlas daudzveidot komandas spēli, un viņš ir stāstīja tajā pašā tevis pieminētajā intervijā, ka mēģina piemeklēt spēlētājiem atbilstošākas pozīcijas, kā tāds ātrīs piemērs. Proti Dusalījus kā malējs aizsargs, ko šobrīd tā man personīgi grūti iztēloties. Ne tik daudz esmu redzējis tās pārbaudes spēles ziemā. Un atslēgas moments, ja runājam par tavu spēli un par sniegumu, es domāju, ka ir centra pussargs, Kermanī aiziet projām uz Liepāju un ir atpakaļ kā īrētais spēlētājs gan, bet ar izpirkuma tiesībām Lukas Vapne, un es domāju, ka šis ir tāds svarīgs moments, kā sevi parādīs Vapne, vai viņš varēs šo stabilitāti, šo consistency, kā angļi tie komentētāji vienmēr akcentē, un jo bija Želisko tika izcīnīts Latvijas čempionu tituls, un tieši Želisko ļoti svarīgu lomu nospēlēja, neskatoties uz arī skaisti spēlējošiem uzbrucējiem. Un pagājušā gadā liels solis atpakaļ Valmierē, nu Kermanī, it kā arī otrais spēles laiks komandā, bet maz efektivitātes priekšā un netiks pilktu un spožu sezonu. Leģionārs, kuram pirmais gads Latvijā aizvadīja, nu tad Vapne visu Latvijas futbolā pazīst, zina un viss atkarīgs no tā, vai viņš spēs uzņemties. Nu, man gribas teikt skaļi, līdera nastu, vai viņš spēs būt tas cilvēks, kurš tiešām savieno aizsargus ar uzbrucējiem, kurš piedalās arī vārtu gūmos un kurš paveic lielu darbu apjomu maču no maču sakrājot 90 minūtes. Ja tas tā būs, tad viss pārējais, ko tu minēji, daudz kas ir palicis no iepriekšējās sastāva vairākiem leģionāriem. Tas būs otrais gads šeit Latvijā un var patiešām kaut kas labs sanākt un manu prognozi par nu, priekš šī stāsta pieticīgo ceturto vietu var mēģināt apgāst. Jā, vēl, protams, pozitīvas iezīmes, kuras bija jau redzamas pagājušās sezonas beigās, lielas atgriešanās pēc traumām, trīs smagas traumas sezonas sākumā, kaut kur var pielīdzināt Real Madrid situācijai, kur arī divi spēlētāji satraumējās un izkrita līdz sezonas beigām jau paša čempionāta ievadā, un pēc tam vēl trešais pievienojās kompānijai, proti Renārs Varslavāns, arī Džibrils Gejs un arī francūzis Porsans Clemente.
šie trīs spēlētāji par Varslavāna un arī Džiba kvalitātēm mēs visi ļoti labi zinām. Lai gan Varslavāns varbūt arī RFS pirms tam, nespēlējot pirmo violi, kaut kur šķita, ka jau sāk to karjeras programmēšanu izlaist. Tagad, īstenībā, Valmiera VV, Vapne Varslavāns met tieši, kur īstenībā netik daudz kopā vai vispār kopā viņi nav spēlējuši. Tas arī vispār jāpārbauda pirms pirmās spēles, jo pirmo spēli komentēja Valmierai Varslavāns, Vapne, Džibrils Gejs, arī priekšā ir gan Dojs, arī Gaušu? Nē, ir Pārs Gaušu. Ir Gaušu un vēl ir Bambula. Jā, vai Bambula. Mēs te vienosimies vēl kaut kā izrunāt. Pirms pirmās kārtas mums te viens konsultants palīdzēs to visu sakārtot. Bet uzbrukumā izvēle ir bagāta. Papildu no tevi, tu teici, trīs spēlētāji pēc savainojumiem, bet nu tā pa īstam var šeit arī mierīgi pievienot Alijonu un Doju, kurš arī daudz izlaida pagājušā gadā un sezonas beigās. Jā, atgriezās, it kā jau sakrāja kaut kādu zināmu laika posmu, tieši laika posmu, nevis spēļu skaitu, jo daudz pavadīja diskvalifikācijās. Un vēl, manuprāt, arī nepieminēja Kristaru Aleksejčiku, kurš arī izlaida daudz savainojumu dēļ. Diezgan pārliecinoši atgriezās pašā sezonas izskaņā, palīdzēja arī RFS kļūt par čempioniem, aizvedot labu pēdējās kārtas spēli Valmieras kreklā. Tā kā ir pat nu, nosacīti pieci spēlētāji atpakaļ. Tāpat skatīsimies, vai izdosies Diopam to nulīti uzbrukumā nomainīt pret kaut ko rezultatīvāku. Tā kā šeit ir tiešām diezgan daudz spēlētāju, kuri var pielikt dažādas situācijas, dažādas stāsti, bet var pielikt un potenciāls diezgan dziļš un pamatīgs Valmierai. Bet ar vienu nopietnu savainojumu gan arī sāk Valmiera. Roberts Veips izlaidīs pirmos divus mēnešus izskatās šajā sezonā, līdzīgi kā Erk Jaga, Rīga futbola klub, tā kā jau brīdinam, fantasy, veidojot sastāvu, ir daži jaudīgi spēlētāji, bet pirmajās kārtās viņus neredzēsim. Bet Niks Slieda paliek komandā, kurš tikai gaidāts pirms iepriekšējās sezonas, un arī Daniels Balodis, komandas kapteins, joprojām ne Polijā, joprojām Latvijā. Jā, nu un ko mēs vēl varam sagaidīt no Valmieras futbola ziņā? Tu jau teici, tas pats Vaips, vai tu redzi kaut kādas iespējamās jaunās tendences, jo es tā uzreiz nevaru, man nekas tāds nevar prātā. Malie aizsargi atslēgas pozīcija, Maksims Toņišos, vai tiešām tur būs arī Duselījos vienā no flangiem, un arī Emils Birka, cik viņa loma komandā pamainīsies, līdz ar to, ka nav vairs Paps Fals, kurš ir pievienojies Liepājai, jo tas arī ļoti būtisks moments, kā spēlēs malai aizsargi, cik jaudu lielu viņi var pienest, kā to iepriekš darīja Alvis Jaundzemes. Jo, otrs Alvis Valmiera nav. Vēl svarīga lieta ir vārtsarga snieguma stabilitāte. Olsas esam arī otrā sezonā Latvijā, tāpat kā vairākiem citiem Valmieras leģionāriem. Un Olsas labi pabeidz iepriekšo sezonu, un ja viņš tiešām pieliks, un iedvesīs to drošības sajūtu aizsargiem, un komanda varēs vairāk spēlēt atbrīvoti, izspēlēt no vārtiem un aktīvi uzbrukt, nebaidoties par to, ka aizmugurē var sanākt kāds ugunsgrēks, tad arī tas varētu būt liels bonusa punkts. Tā kā, nu, vispār, es tagad sāku tā diskutējot ar tevi, un pats vēl drusku nopaļojot domas, tā ceturtā vieta, es tā, ko esmu ielicis, varbūt arī tā drusku nenovērtējot Valmieras komandu. Bet tai pašā laikā jāatceras pagājušā sezona. Jā, nu, arī viena gada laikā es neticu, ka var tādu strauju progresu uztaisīt gan Valmiera, gan Auda. Un vai var pietuvoties tam divniekam. Nu, šī brīdī tas nešķiet ticami. Kaut gan atceramies tieši savstarpējās spēlēs. Valmiera bija tā komanda, kurai nebija problēmu apspēlēt RFS, Rīga vai nospēlēt neizšķirti. Un spēlēja pietiekami līdzvērtīgi. Problēma bija tā, ka Valmiera spēlēja līdzvērtīgi ar visiem un neņēma trīs punktus pret apakšgalu. Un tas ir tas, laikam, lielais jautājums, vai šogad valmierieši spēs pielikt apakšējā piecinieka uzvarēšanas stabilitātē. Jā, kur tas apakšgals ir kļuvis līdzvērtīgāks un nevar izcelt vienu komandu, kuru noteikti visiem būtu jāpaspēlē, īpaši tām komandām, kuras tiecas pēc medaļām. Un vēl par vārtsargu līniju Dāvis Sošs. Kārlis Olsas konkurence tagad ir šāda, ir parārījusies pieredzīta, jo Dāvi Oršu Valmieras kontekstā noteikti mēs varam saukt par pieredzējušo spēlētāju. Jā, aizsardzības malās tur minēja, ka arī Japānas, pa pusē Japānas Karls Djūks ir tas futbolists, kurš arī tiek iespēlēts vidū, ir Korobenko Milčenko Ukraiņa, ar kuriem mēs maz pagājušu sezonu iepazināmies, jo viņi arī nespēlēja daudz, ieradās jau tieši tajā karstajā posmā, kad Valmiera cīnījās gan Čempionu līgu, gan konferences līgas kvalifikācijā. Un tur būs konkurence laukuma vidū, nedrīkst un
nedrīkst, ne, bet varbūt nevajag īsti pārdzīvot par Kermanī aiziešanu projām, lai gan stabils spēlētājs pagājušās sezonas gaitā. Ja runājam arī par spēles laiku, Gustavo var progresēt, kurš arī sasita šo to svarīgu sezonas izskaņā 2023. Gadā vēl Penkevits pēc savainojuma. Tur īstenībā tagad arī Transfermarkt, paskatoties, cik daudz spēlētāji ir Valmieras sastāvā, un cik saprot, tur tiek skaskaņots ar klubu, tas viss, kas parādās Transfermarkt, nevis tur vienkārši kāds ieliek, neprasot atļauju vai informāciju nepārbaudot, tad rezervītas resursi ir, un nebūs tur jāsūdzās Jurģim par to, ka uzrucē nav, piemēram, kāds bija pagājušās sezonas gaitā pēc traumām. Jā, un Silva līdzīga tipa spēlētājs. Man tā šķiet, es varu kļūdīties, kāds nepiekrist, bet Gustavo Silva ar Lukas Vapni, šī konkurence varētu būt diezgan interesanta. Varbūt Jurģis atradīs abiem diviem lomas, un viņi viens otru papildinās, atradīsies vienlaicīgi laukumā. Tiešām godīgi pateikšu, ka ziemā nav izdevies tik sīki pasakot, bet pagājušajā gadā man patika tas Silvas arī devums, un arī esmu kaut kad izteicies, ka nesapratu, kāpēc Silvu Jurģis tik maz salīdzinoši izmanto, redzēju viņā iespējas vairāk spēlēt. Nu, tad šis otrais gads varētu kļūt par izrāviena gadu arī Gustavu Silvam. Bet tu pirmkārt, protams, par Lukasu Vapni mazliet biju apbēdināts, neredzot Nikolato pirmajā sarakstā šo futbolistu. Nu, paskatīsimies, kā viņš izskatīsies virslīgā un vai būs cienīgs, lai par viņu sāktu runāt skaļāk šajā kontekstā. Un kā tur bija, tev Ervins Perkons stāstīja, ka Valmieru viņu neatrada, vai kaut kā Valmieru slēpās no viņiem, varbūt arī Lukas Vapne ar Valmieru paslēpās no Paulo Nikolato, un tāpēc neizdevās ieraudzīt kvalitātes šim spēlētājiem un izsaukt. Lai gan Paulo Nikolato bija, piemēram, metis pasākumā 18. Dzimšanas dienā, tur jau varēja pastāstīt cilvēki. Vienties un neizsauc. Jā. Nu, tas nākotnē. Arī atgādinam, ka Valmieru piedalīsies UEFA konferences līgas kvalifikācijā. Šoreiz ar pirmo kārtu, tur laikam arī bez izsētās komandas statusa, nebūs viegli Eirokausos, bet vismaz viens mačs daļiņos atkal būs, ko izbaudīt līdzjūtēm. Un varam baudīt arī visas pārējās spēles jau virslīgā, jo Valmiera centīsies atkal stāvēt visiem pāri. Ja jau tu esi ielicis Liepāju trešajā vietā, tad nebūs vairs tik kritiski kā parasti par FK Liepāju, par transferiem, par stratēģiju, par Tamaza Pertijas solījumiem. Kaut kāds optimisms parādās Liepājas tuneļa galā, nu, tas tunelis, kas atdala dabīgo no mākslīgā. Jā, tas tunelis ir maģisks. Nu, zini, man ir dalītas sajūtas, es tagad nesākšu pārslavēt Liepāju, jā, ieliku trešajā vietā Liepāju. Jo man patika tas, kādi spēlētāji nāk klāt un kāds ir virziens. Un, nu, jāskat, cik daudz viņi atnāca, tur var atkal kaut ko uzbūvēt foršu. Bet ja iepriekš bija, kā es komentēju citam Liepājas reģionālajiem medijiem, ja iepriekš bija kaķi maisā, kā šie leģionāri, nu, manā skatījumā, tā varbūt neprofesionāli teikt, bet uz labu laimi, tur vienkārši savākt vesela kaudze pēc kaut kādām rekomendācijām, pēc tam tur liela daļa patiešām nenospēlē nekādu būtisku lomu, tad tagad tie, kas ir atnākuši, tu redzi to kaut kādu ideju, tu redzi, ka tie ir spēlētāji, kuri ir spēlējuši virslīgā, ir kaut kāds saprotams virziens. Bet ja runājam par atkal negatīvo, jo nav tā, ka gluži es istu plauksas un priecātos par Liepājas darbu. Vēlreiz atgādinot, ka Tamas Pertija atgriezās Liepājā 22. Gada otrajā pusē un varēja 23. Gadam izvēlēties sastāv pēc sirds patikas. Arī tev ārkādītajā intervijā slavenajā viņš stāstīja, ka uzņemas atbildību par visu, par komplektāciju, par rezultātu un visu pārējo. Nu, man ir priekšā tas spēlētāju saraksts, kurš, protams, ir ļoti garš, jo Liepāja pagājušajā gadā arī bija rekordisti izmantoto spēlētāju skaita ziņā. Pateikšu precīzi, 36 futbolisti vismaz reiz izgāja virslīgā. Un, ok, tā labā ziņa, ka palikuši pārsvarā tie, kuriem spēles laiks bija vis, nu, starp lielākajiem, kur Tamas izvēlēs, jā, šis man der, šis spēlē, šis paliek. Ja nekļūdos, tad Mate ir prom un Stanič prom un visi pārējie, Kucija, Dodo, Tīdenbergs, Grīnbergs, Sanē, Fais, Dio, nu, diezgan daudz arī paliek no spēles laika līderiem, bet tie, kas seko jau tur no 10. 11. Spēles laika un līdz tai manis pieminētajai 36. Vietai, nu, no šīs brigādes, kur sanāk bez maz vai divas vai pat divu ar pusi futbola komandas, no tiem spēlētājiem nepaliek gandrīz neviens. Nu, burtiski tur šobrīd mēs ierunājam, nezinām līdz galam tos pieteikumus, kā viņi tur galu galā izskatīsies pēdējā brīža īras un tā tālāk, bet izskatās, ka paliek tikai Lazare uz Ziemelis
un pārējie vairāk nekā 20 spēlētāji vienkārši vairs nav ar komandu. Un daudzi futbolisti, kuri pievienojās tikai pagājušā gadā, atkal ir prom. Nu, un tā ir kārtējā būvniecība, tā ir kārtējā revolūcija. Un Liepāja arī šogad šajā ziņā izceļas. Es vēl neesmu atkal salicis visus skaitļus kopā, bet izskatās, ka Liepāja un Daugavpils tās divas komandas, kuras stipri maina sastāvu, bet nu, ja par Daugavpili skaidrs, tur futbolisti tiek laisti uz spēcīgākiem klubiem pēc labākas dzīves, nu, tad Liepāja vienkārši atkal virkne spēlētāju nav trāpījis vai ātri apnikuši, es nezinu, kas tur par lietām. Un maina. Tā kā tādā ziņā es ieliku Liepāju trešā vietā tikai tāpēc, ka man patīk, kā Liepāja ir atlasījusi jaunos kārtējos tomātiņus. Jā, jo daži tomātiņi tiešām ir no tās slavenās tomāta audzētavas Valmierā, gan Lukas Lagadze, kas guva iespaidīgus vārdus pret Kīvas Dinamo, un tas jau viens no spožākajiem highlightiem starpsezonā gan Fraša Kermanī, kurš var būt stabils, kurš var spēlēt plus-mínus vienlīdzīgā līmenī. Tas, kas pietrūka Liepājai pagājušajā sezonā, jo bija spēlētāji ar ļoti raibām biogrāfijām un pieredzi iepriekš vai arī tieši pretēji bez pieredzes gandrīz pieaugušo līmenī, ko tam spērti arī vairāk kārt uztvēra un uzsvēra. Un jākar man līdz ar to arī Paps Vals, protams, ir tie futbolisti, ar kuriem varētu reiķināties, bet nu, līdz ar to veidojas arī konkurence. Un Tamas Pertī tā diezgan pārliecinoši, man liekas, vēl nav definējis, vismaz pēc viņa retorikas tādas nedaudz mīklainas šķiet, ka uz tavu starta 11-nieku būs ļoti, ļoti specifiski gaidīt to Liepājas pirmo spēli un zīlēt, kāds varētu būt starta sastāvs, arī vārtsargu līnijā konkurence, arī uzbrukumā tagad parādās konkurence, jo Prešivs, daudz slavētais uzbrucējs, par kuru runāja, pagaiš Gatvel, bet viņam krustnisko saišu plīsums. Es biju pārsteigts, ka viņš joprojām ir Liepājā un Liepājā ar viņu rēķinās. Un viņš arī spēlē starp sezonā. Ļoti tam spērtī bija saslavējis arī Dāvids Jansons, kurš arī bija stāstījis par šo futbolistu, ka no viņa varētu sanākt kaut kas iespaidīgs. Bija šķiet, ka arī citāts par otro Tolu Rokodare. Bet tas viss bija pirms pagājušā gada vēl par to, ko Liepa ir pazaudējusi. Tagad sapratīsim, ko Liepa ir ieguvusi tieši šī spēlētāja izskatā uzbrukumā. Jā, tu pateici to, ka grūti noprognozēt 11-nieku. Man būs tā laime komentēt Liepājā pirmās kārtas spēli starp FK Liepāja un Tukums 2000 Telms. Pat tiešām tur atliek tikai zīlēt un jāmin, kāds būs tas izvietojums un 11-nieks. Turklāt Tams var arī pirmajā puslaikā pamainīt komandu līdz nepazīšanai, bet labi, tas ir arī laika jautājums. Nu, kas vēl pie jaunpienācējiem vairāk latviešu spēlētāji ir atnāca. Ziemā vienu brīdi parādījās arī, piemēram, tāds spēlētājs kā Gabriels Kirkels, kurš tagad jau no Liepājas nokļuvis, cik saprotu, Līva un PPK. Tā kā jā, tranzītāts ar skansti, pat izlaižot Grobiņas Pietru, laikam. Gabriels Kirkels sezonas piedzīvojums, sezonas ceļojums pagaidām viņam sanāk tāda mazā nominācija starpsezonā. Bet ja nopietni es saprotu, ka Kirkels vairs tā ļoti nopietnā līmenī tā kā pro karjeru diez vai veidos, šis mēģinājums Liepājā vēl tika veikts, bet nu, cik saprotu, diezgan ātri. Ātri Tamas Pertija, kurš šodien starp citu es viņam uzdevu ar jautājumu par to, kurā brīdī viņš saprata, ka daļa no futbolistiem viņam nenoderēs, jo es vēlreiz atkārtošu, Liepāja ir paņēma ļoti lielu skaitu, varbūt ar daļu noslēdz līgumu, ar daļu nē, bet caur šim klubam iznāca atkal, izgāja cauri ļoti lielu skaitu ar spēlētājiem. Un Tamas sacīja, ka jā, pa dažiem futbolistiem uzreiz viņam kļuva skaidrs, ka viņi nevar izpildīt tās prasības, kas ir šim gruzīnu speciālistam. Bet vēl viens futbolists, kurš veica specifiskus ceļojumus ziemā, ir Arturs Zivzins, kurš no RFS devās uz Kipras otro līgu, bet tagad jau var atkal Latvijas futbola virslīgā un ticis pie spēlēšanas FK Liepāja. Īstenībā pēc Zivzina pamešanas es ar vienu RFS akadēmijas treneri runāju, kuru varētu Zivzins spēlēt no Rīgā. Diez vai, Valmiera arī, pavēc mazliet, vai vēl kaut kas auda. Nu, laikam, nē, tur pietiek latviešu centra pussargu, un Liepāja bija tas variants, kas šķita reāls. Bet tad Zivzins pārsteidza ar pāri uz Kipras otro līgu, bet tomēr beigās viņš nokļuva pie tā scenārija, ko varēja paredzēt jau pēc tam, kad RFS diezgan saulēcīgi paziņoja par kluba leģendas aiziešanu. Man gan grūti tagad iedomāties, ka Zivzina un Tamasa Pertijas sadarbība varētu būt ļoti veiksmīga.
Un iemesls ir vienkārši Tamas ļoti lieku lielu uzsvaru tieši uz tādu enerģisku futbolu bumbas atņemšanu, slaveno presingu. Bet viņš daudz ir slavējis, Zuzi, no intervijas. Viens ir vārdi, otrs, kad Artūrs varbūt kaut kur nespējas tiešām tik daudz izskrietu, jo nu, arī objektīvi runājot Artūram. Nu, vecums varbūt mazāk, bet tas kādām traumām viņš ir gājis cauri. No Artūrs Zuzins ir cita tīpa spēlētājs, ja viņam ir ļoti spēcīgas īpašības spēlēt ar bumbu. Nu, es tā iedomājos, varbūt tā ideja būs, ka Zuzins spēlē vairāk lielas minūtes pret apakšējo piecinieku, kad būs vajadzīgs uzlaust aizsardzību ar šo vienu piespēli. Atceramies, Artūrs Zuzins arī Latvijas izlasē D līgā. Diezgan veiksmīgi pildīja šīs funkcijas un X brīžos izvelka mūs, atceros Rīgā pret Lichtensteinu, kad negāja spēle un nespējām gūt vārtus. Zuzins iznāca un nokārtoja. Tā ka varbūt šādā veidā, bet kad Liepāja nāksies tikties ar Valmieru, ar Audu, ar Rīga, ar FS un tur ir tie lielie bizoni, tad es nezinu, vai Tamas būs priecīgs par to, ka Artūrs izskatīsies uz tā fona. Artūrs Zuzins, lai gan dažs labs sev izceļ kā atslēgas faktoru Liepājas komandas sastāvā, bet te līdzīgi kā Riga FC, ok, Dodo, jā, Dodo ir pāri visam, bet arī Dodo jau vecums. Šogad 37 gadā pretēks. 37 gadi, nu jā, nu, lai gan Olivier Giroud joprojām ir ļoti labā formā savos 37-os tieši jau tagad gados spēlējot Milānas sastāvā. Milāna ļoti patīk tam uzam pērtiem. Var arī šo salīdzinājumu droši vien viņš izmantot preses konferences, runājot par uzbrukuma jaudu. Senegāliešu brigāda arī nedaudz ir pamainījusies, bet ir palikusi. Ir vēl viens Fais nācis klāt, ir Fals. Kurš jau arī gandrīz jau savējais, vēl Šeiks Djufs, kas tik vēl nav parādījies. Šķiet, ka dažas senegalēšas vēl palaid garām, ka viņi ir atnākuši vai pametuši komandu. Pie tā vēl pieradīsim. Normunds Uldričs vēl Liepājas sastāvā. Tā pēkšņi. Jā, un Liepāja plus šajā cīņā, kuras varbūt arī daļai var aizstāvēt savu to prognozi pa trešo vietu, nebūs jāpiedalās Eirokausos, arī kvalifikācijas turnīrā ne, un tas var arī palīdzēt koncentrēties uz galveno, uz virslīgu, nu, un arī kaut kur jau to šo domu izteicu, tam spērtie. Pēc diviem neveiksmīgiem gadiem labi, ja pirmajā reizē viņš atnāca sezonas gaitā un tur var arī tur atļauties norakstīt uz iepriekšējā trenera kaut kādu tur veikumu. Tad pagājušais gads bija patiešām viņam personīgi neveiksmīgs. Šajā piecniekā Liepāja palika pēdējā, otro gadu bez Eirokausiem. Nu, es domāju, ka tur tā pašapziņa ir aizskarta līdz sirds dziļumiem. Un tagad Tamas šajā ziemā par to vien domājas, kā šajā gadā rehabilitēties. Tāpēc arī kaut kur man tā iekšējā pārliecība, prognoze, ka Liepāja būs diezgan stipra un labāka nekā pagājušajā gadā. Lai gan pirmsezonas preses konferencē Tamas atkal kaut kāds bažas pauda, ka ne viss ir sanācis, ne viss izskatījās tā, kā viņš gribēja. Līdzīgi arī bija pirms pagājušās sezonas, un tās bažas piepildījās. Tā nedaudz ieskacējot, kā varētu izskatīties Liepāja pirmajos mačos. Tur varētu būt arī kaut kādas bažas, tur varētu būt arī turbulences, problēmas, nu vēl jo vairāk ņemot vairāk to, ka spēlētāji nāk klāt, saspēlēšanas stāsts, pierašanas stāsts, un tas viss nāk kopā atšķībā no citām top 5 komandām, kur tomēr mazāk ir to, kur ir atnākuši. Nu, jautājums ir tāds, vai Tamas uzticēsies vietējiem spēlētājiem, jo viņā arsenālā ir diezgan plašs latviešu spēlētāju klāsts, un pie labas gribēšanas var pat pamatsastāvā iziet 5 vai 6 vietējie futbolisti. Šeit mēs, liekam, tā īpaši nepieminējām daugavpiliešus atnākušos, labi, Vladislavs Kurakins par vārtsarga pozīciju, tas vēl tā, ir arī Lazarevs, bet Edgars Ivanovs, piemēram. Man ļoti patīk, kā viņš spēlēja Daugavpils kreklā, un Edgars Ivanovs arī kļūst par vienu no atslēgas figūrām. Jau pieminētais Zuzins, tad ir Tīdenbergs, ir Grīnbergs, tas pats Uldriķis tevis pieminētais, vārtsarga pozīcija. Nu, te ir šie latviešu spēlētāji, vēl Patīčuku neminējām. Nu, lūk, un ja viņi vairums no viņiem spēlēs, tad, un viņi zina, kas ir virslīga, viņi pazīst Tamazu, var iztēloties viņa prasības un tā tālāk. Tur patiešām var kaut kas sakarīgs izveidoties. Jautājums, vai Tamas būs pats prognozējums un pieturēsies pie kaut kādas plāna, loģikas. Bet nav liepājnieki. Daudz latviešu tagad, bet neviens no viņiem nav. Liepājnieks. Jā, Ziemelis, kas vēl arī nevar saprast. Vēl viens latviešu, ko es nepieminēju visā šajā garajā sarakstā. Jā. FS Jelgava.
sestā vieta, otro gadu pēc kārtas jaunpienācēja sestajā pozīcijā. Jau grobiņai zīmē scenāriju šajā sezonā, bet īstenībā par Tukuma sesto vietu jābalst, ka tur jau trīs komandas atnāca. Tur jau bija tā, ka nav jau tā, ka citām komandām nebūtu izredžu izlikt no nākotnes līgas uzreiz uz sesto vietu. Nu, tik un tā. Bija Meta, bija Daugavpils un Tukumnieki dabūja to sesto vietu. Par Jelgavu runājot, pagājušā gada tāds spilgtākais spēlētājs, kurš pavilka komandu, bija Viktors Osuagvu, nigēriešu uzbrucējs. Un šogad atkal ir nigērietis uzbrukumā, Osuagvu vairs nav pieejams. Un interesanti, mēs šodien podcastā ar Kristianu Koreļinu gadrīz vai strīdējāmies. Viņš teica, nu tur ir Oloko, Oloko. Es saku, nē, nē, Ede, Ede. Viņš, tas ir Oloko, Ede. Vārds, uzvārds, jā, šāds centra uzbrucējs, kurš starpsezonu periodā, ziemas periodā arī rezultatīvākais spēlētājs Jelgavas rindās. Arī, cik saprotu, īrētais futbolists un arī no Čehijas, tā kā, nu, gandrīz kā divas ūdens lāsas, arī abi divi nigērieši, gan Osuagvu bija, gan Oloko, ja ņemam Oloko arī uz O burta, tā kā viegli atcerēties, un ja šis uzbrucējs būs tikpat rezultatīvs, un jau no pirmajām kārtām, jo atceramies, ka Osuagvu iespēlējās vairāk sezonas gaitā, tad Jelgavniekus, nu, tad būs laba sezona, arī pārējie pavilksies. Nu, Kristiāns arī bijis Jelgavas pirmsezonas pasākumā, uz kuru arī mūs aicināja, bet pārklājās ar superkausu. Gan jau, ka ir Oloko. Es uzticēšos Kristiānam Kareļinam šajā izrunā, bet tur arī jāsaprot, kā vēl arī Sreķko gribēs spēlēt, jo tur arī pieļauj, ka būs varianti. Būs arī Rihards Bečers, kurš jo pagājušā sezonā bija pieejams, ka, piemēram, Viktors Osuagvu bija vai nu disklufcēts, vai nedaudz traumēts. Traumas gan arī gandrīz nebija. Arī tas viens no faktoriem, ko minēja Valeris Riķko par to, kāpēc Jelgava izdevās sestajā vietā uzlikt, ka uzbrucēji bija vienmēr pieejami, un tur nebija jādomā par to, kā šo pozīciju aizpildīt. Jelgavas stabilitāte varam arī īstenībā iezīmēt. Nav jau tā, ka tas sastāvs ļoti kardināli ir mainījies, ir parādījušies daži leģionāri, ir izmaiņas vārtsargu līnijā, jo Raivos Tūriņš ir devies uz Audu. Un tur cīnīsies par vietu starta sastāvā. Veikrīgra pozīcijas jau kļuva vājas sezonas otrajā pusē vai pat drīzāk sezonas izskaņā pagājušā sezona. Un Veikrīgrs tagad atpakaļ pie Ervīna Pērkona SK Supernova komandas sastāvā. Un Kevins Cēsnieks ir devies ne uz Cēsīm, bet uz Valmieru, bet tepat netālu. Jā, Valeris Ritsko neslēp, ka arī šajā sezonā Jelgava spēlēs ar trim centra aizsargiem, tā ir tā iezīme, un tas ir rokraksts, kas būs Jelgavai. Ko mēs vēl varam pateikt? Varam pateikt to, ka dodoties prom Cēsniekam ir cits pussargs, jau ar likmi uz pieredzi, centra pussargs Gliebs Kļuškins, un te es domāju, ka visu cieņu Cēsniekam man simpatizē viņa sniegums, un uzskatu viņu par tiešām talentīgu spēlētāju. Bet nu, Kļuškins jau šobrīd ir gatavāks futbolists un 24. Gada sakarā noteikti varētu iedot pat lielāku pienesumu ar savu pieredzi. Tāpat Armands Petersons ir pievienojis Jelgavai. Nu, un tā kā tu minēji, liela daļa arī no pagājušā gada varoņiem ir palikusi. Gan Valmiers, gan Glaudāns, gan Deklaus, gan Maslaus, gan Peilāns, arī, protams, Purs, Šicekos. Ja kā, un Gomi, ja runājam arī atkal par centra pussargiem, tā kā pēc Cēsnieka aiziešanas izskatās, ka ar centra pussargiem viss būs kārtībā. Jā, Jelgavas futbols arī droši vien būs līdzjūtējiem tīkams. Valerijs Reķko jau netik pragmatiski spēlēs, kā to piekopa iepriekš komandā Škrlīka vadībā. Piefiksēs, ka sen šis uzvārds nebija runāts, izrunāts, izpausts. Un tagad, jā, Škrlīks pastrādāja un tagad droši vien kaut kur atkal pazudīs, jo nav arī iepriekš viņš daudz strādājis kā galvenais treneris, bet Valerijs Reķko tagad debijā, lai gan arī iepriekš viņš pat vēl FK Jelgava laikos paspēja novadīt komandas mačus atsevišķos brīžos, piemēram, kad pandēmija un tur puses komandas bija nokritusi kā kontaktpersonas, un Reķko bija tas cilvēks, kurš veda komandu cīņā pret Spartaku 0-7 zaudējums, bet tur bija tā, ka tur spēlēja tie, kuri vienkārši bija pieejami konkrētajā brīdī, tikai vilkt ārā no otrās komandas, no akadēmijas treneri, kas tik tur nebija laukumā. Tādas stāsti arī ir bijuši. Valerijs Reķko, Virslīgas arī viens no tādiem ikoniskākajiem spēlētājiem, jo bijis uzticīgs Virslīgai, gan Jelgavai, gan arī Blāzmai savu laiku. Un tagad jau kā treneris 40 gadu vecumā
paralēli arī pro kursus kārto kopā ar Kristapu Dišlaru, starp citu, Tukumu komandas galveno treneri apgūst un parādās mūsu speciālisti, iespējams, arī būs tāls ceļš ejams, jo redz, ko jau kā treneris ir akadēmijā vairākus gadus strādājot ar jauniešiem un vairāk šos jauniešus viņš pazīst, te līdzīgi kā Ervina Pērkona stāsts, kur vairāk futbolisti ir redzēti, iepazīti un tagad ar viņiem virslīgā. Jā, gribētos, lai tiešām otrajā sezonā tie visi spēlētāji, kurus es te nosaucu, tieši tie jaunie spēlētāji, liek klāt un kļūst spēcīgāki. Otrajā sezonā arī šis klasiskais, ka būs nopietnāka attieksme pret Jelgavu un vairs tik vienkārši tie rezultāti nenāks, bet no citas puses viņi paši ir kļuvuši nobriedušāki un ir jārādā labs futbols, ja viņi vēlas arī savu karjeru attīstīt un ar futbolu pelnīt labu naudu. Šis ir tas gads, kad jāveic izrāviens. Un, jā, man personīgi žēl, ka Jelgava nespēlēs mājas spēles savā dabīgajā laukumā, savā bāzē. Viens no tādiem, man personīgi, nezinu, kaut kādu tīri sajūtu ziņā, tādiem maigākiem, foršākiem futbola laukumiem, kur vērot futbolu. Pie garažām. Pie garažām, mazas tribīnītes, bet zālītes turpat blakus smaržo, nu, tas ir kaut kas. Bet jā, tiemžēl neatbilst virslīgas prasībām, tāpēc, ka Allaši sāk sezonu Jelgavas bāzē uz Mākslīgā, Seguma laukumā un pēc tam jo, protams, lielais stadions Zemgales olimpiskais centrs. Un vēl viena manas vēlmes, es šodien izsaku, te varam arī likt sist arī nagles, es nezinu, varbūt, un pieteikt kaut kādas savas kā pretenzijas. Gribētos, lai tomēr Jelgavas komanda tiek labāk apmeklēta un atbalstīta, jo viņi to ir pelnījuši. Ja mēs te par dažām komandām runājām, cik tad ir tie vietējie spēlētāji, savējie spēlētāji, nu te, protams, var šķetināt, kur viņi sāka futbolu vai kur dzīma un tā tālāk, bet tiešām ir daudzi savas komandas īstie spēlētāji, kuri vairākus gadus ir pārstāvējuši pilsētas krāsas, ir iekļuvuši virslīgā, ir ar lielu godu un cieņu aizstāvējuši pilsētas godu un lieliski nospēlējuši pagājušo sezonu. Atceramies 5-3 uzvaru pār Rīgu. Nu, kam vēl, kas vēl jāizdara komandai šajos apstākļos, kurai nav tik lielas finansiālās iespējas, bet ir izcīnīta sestā vieta, lai neietu un neatbalstītu savu komandu. Manuprāt, tas ir jādara, un tie apmeklējumi skaitļi, kas bija Jelgavai, salīdzinuši lielai pilsētai, manī vismaz radīja tādu zināmu vilšanos. Vēl par spēlētājiem, kuri nāk klāt, Armands Petersons atgriežas Jelgavā. To arī var minēt, ka viņam tā ir atgriešanās, kāds droši vien pat nav pieminējis, pat nav atcerējies, ka Armands bija spēlējis Jelgavnieku sastāvā un futbols no Ruandas. Dilans Mājas ir pievienojies komandai, arī par to ziņo konts poļu valodā par Ruandas futbolu. Jā, ir poļu valodā Twitter konts, kurš ziņo par Ruandas futbolu, apmēram 1000 sekotāju šim kontam, un es nespēju saprast, kā tas ir iespējams, ka Polija atrodas pa entuziastam uz gandrīz katru valsti par mūsu futbolu. Cik poļi vispār stāsta? 2-3? Nu, tā grūti. Ir pat atsevišķi mediji, tur jau ne tikai stāsta, bet arī publicējas, nevis tikai tvīto. Tā kā tas ir tiešām iespaidīgi, ja mēs mīlētu savu futbolu, kā poļi mīl savu Latvijas, Ruandas un citu pasaules valstu futbolus, tad mūsu futbols būtu augstākā līmenī. Un tad par tām pārmaiņām, par BFC Daugavpils, kas pēkšņi mūs sagaida ar pārmaiņām, ne pilsētā, ne pilsētas vadībā, bet sastāvā vairākās pozīcijās. Treneris gan tas pats, Kirils Kurbatovs, kuru mēs gandrīz neredzam publiskajos pasākumos, bet mēs zinām, ka viņš jau virslīgā jau vairāk nekā 10 gadu pieredze ir sakraisies, spēlējot un trenējot un vadot, runājot, esot kopā ar komandu. Paliek Kurbatovs Daugavpilī, arī Jurijs Sokolovs apgūst pro kursus. Mācās, iespējams, arī nākotnē būs galvenais treneris, bet šobrīd Kurbatovs Sokolovs tas pats viens stāsts un Nauris Mackevičs kā harizmātiskais runas vīrs, kurš sapņo par pirmo vietu ar BFC Daugavpils komandu. Daugavpils ne pirmo gadu komplektē sastāvu pēdējā brīdī, paņem citiem klubiem vai nu nevajadzīgus vai izīrē futbolistus un jāsaka, ka iepriekšējos gados tas ir padevies itin sekmīgi. Jā, pagājušajā gadā nogulēja starta šāvienu Daugavpils un netrāpīja ar dažiem leģionāriem un tikai sezonas gaitā uzņēma tempu, bet vismaz tas materiāls arī sezonas startā bija Daugavpilī un pēc tam jau vienkārši tika atrasta pareizā formula, pareizie spēlētāji laukumā. Šajā gadā labi, atkal jāsaka, jāturnājas, ka mēs vēl līdz galam nesaprotam, kā tās komandas izskatīsies, kādi būs 11-nieki, varbūt kādi vēl brīvi aģenti pievienosies un tās lietas tiks sakārtotas, bet man pašam ir lielas bažas par Daugavpili. Varbūt, ja kāds klausās un arī Daugavpils vadība
Ja es tagad stāstīšu ilgi un dikti, kā es prognozēju komandai pēdējo desmito vietu, varbūt tas kaut kādā veidā ļaus viņam apzināties šo risku labāk sajust un vēl vairāk nomotivēties un jāieliek arī Daugavpils futbola ģērtuvē, tas par divām ekspertiem uzraksts un tad varbūt futbolisti vairāk saprunāsies, bet fakts paliek fakts no pagājušā gada 8 spēlētājiem ar vislielāko spēles laiku ir palicis viens vienīgais dzeltenā kartīšu Karalis Rinalds Aizups. Un 7 pārējie ir komandu pametuši, kur Rakins, Harušķāks, Zūre, Lizunovs, Cucurs, Nasirli un Ivanovs. Tie ir ļoti lieli zaudējumi. Protams, tur tagad tālāk skatoties ir virkne 17-gadīgi, 18-gadīgi puiši, kuri labi sevi pieteica un kuri nerespektē pretiniekus un šogad būs spēcīgāki. Bet nu, tik un tā jautājums paliek, vai tās būs tāds materiāls un vai šo 17-gadīgo puišu kopums spēs pacelt komandu kaut kur augstāk. Klāt gan vēl ar leģionāru kopums nāca, bet daži atgriežas. Cik daudz tie leģionāri ir īsti? Nu arī, nu, kad 5 sanāk. Nesaprotam vēl Aleksei Golijanina situācija, cik viņam patiks sist golus Daugavpilī vai nepatiks. Kaut kāds vēsmas tur parādās, ka nesevišķi ir iepaticies tur. Protams, arī vēl viens jaunietis, vēl arī Safanasievs paliek komandā, bet viņam tagad būs jākonkurē par tiešo brīvstienu izpildīšanu ar Jevgeniju Miņinu, kurš ir īrē no RFS komandas. Aizsardzības līnija varētu būt gan zaļa, iespējams pat nepārliecinošākā pēc vārdiem starp visām 10 virsīgas komandām, bet ir Franks Orols atpakaļ. Atceramies, viņam bija viena gan sekmīga sezona BFC Daugavpils rindās ar vairākām sausām spēlēm arī sezonā, kur sākumā Daugavpilieši atradās gan augstu. Tagad sākums var būt smagnējs, bet optimismas ir joprojām. Vismaz tas ir labi, jo jā, dažreiz Navris Mackevičs ir krietni pesimistiskāks bijis pirms sezonas pasākumos. Nē, nu labi, mēs varam turpināt meklēt pozitīvo, tu pieminēji Miņinu, kurš ir Daugavpils futbola audzēknis, laba sezona Supernova sastāvā, izcīnījis līgumu ar RFS, un RFS viņu izīrē Daugavpilī. Tāpat par citiem pazudušajiem dēliem, kuri atgriešas Daugavpils apcirkņos, Oļģerts Raščevskis un Raivis Skrebels, ļoti līdzīgs, nu, varbūt ne gluži līdzīgs tās, bet apmēram tāds, ka viņi pabijuši kaut kur citur, citās virslīgas komandās, tagad atgriežušies dzimtajā pilsētā. Nu, nu, jā, tu teici par 5 leģionāriem, man godīgi sakot, 5 nesanāk, ja vēl neskaitām Jūdženu, Lourensu, kurš jau pagājušā gadā spēlēja komandā, nu, ir normāls labs spēlētājs un šogad visticamāk progresēs, tad no pārējiem sanāk vēl tikai 3, turklāt par Golijaninu tu jau sacīji, ka nav skaidrs, nu, kāds viņa status. Fafanā, Diediju, Traurēnu Audus, man liekas, arī parādījās ziņa par šo futbolistu. Mās. Kopumā mās, es teikšu. Jā. Protams, ir šie te 3 vietējie futbolisti, kuri atgriezās. Vēl varam, nu, Gliebs Mihaļcovs vēl arī paliek. Jā. Nu, Kudeļkins ir, un tad tie manis pieminētie 17-gadīgi. Arī Afanasjos palīdzēs, ja vajadzēs. Bet vai tas ir tāds 11 spēlētāju kopums, kurš spēs likt pretī pat tā apakšējā 5 komandām? Nu, tur būs, es baidos, ka smags tas sezonas starts. Vispār ļoti jauna komanda, izņemot Afanasjevu. Nevienam citam nav vairāk par 24 gadiem, Skrebelam 24, arī viņš var skaitīties kā veterāns, jo pārējie ir prom, jā, kur Akins arī to vecumi vilka uz augšu. Un arī atceramies arī pagājušā sezonas statistiku, ka sezonas beigās Daugavpils bija jaunākā komanda virslīgā, nevis Meta. Un arī ar šiem jauniešiem, pirmkārt jau jāsaka Barkovskis, Urbāns, pussargi, arī Tihonovičs, kurus mēs izcēlām pagājušās sezonas beigās, apskatot un prognozējot gaišu nākotni BFC Daugavpils komandai. Tagad tomēr kaut kur pārsteigums, ne? Ka aizgāja gan Ivanovs, gan Cucurs, gan Kudeļkins. Ne? Kurakins. Kurakins, jā. Jā, nu, ne, par Kurakinu man pārsteidza, par Liznovu arī skaidrs, ka ļoti liels zaudējums un vai atradīsies uzbrucējs, kurš sasitīs tos Valērija golus. Bet, ja runājam par Cucuru un par Ivanovu, man patika, kā viņi spēlē, un man šķita, ka, nu, ja ne tagad, tad nekad, tad ka viņam ir jādodas tālāk, un es ceru, ka viņam patiešām arī sanāks, nu, it sevišķi Ivanovam, tāpēc, ka viņam, iespējams, būs tāda lielāka loma Liepājā, vismaz man tā šķiet, un viņš varētu uztaisīt izrāvienu, jo par Dāvidu Cucuru mēs daudz zinām, un RFS ar viņu rēķināsies, ja nerēķināsies, izīrēs, un tur viss būs labi, bet tieši lai Edgaram Ivanovam sanāk Liepājas sastāvā, jo ir bijušas traumas, ir daudz kas izlaists, un tagad ir tā sezona, kad var mēģināt izšaut. Jā, novēlēsim Edgaram bez traumām, tas svarīgākais cīņā par vietu sastāvā Liepājā pie Tamas Bertīs.
varēs pie Daugavpils audzēkņiem atgriežoties. Pārbaudes spēles ir redzēts Livonijas kausā, kur Daugavpils komanda neizskatījās sevišķi pārliecinoši, arī rezultāti izteiksmē tika zaudēts pret Igaunijas komandām. Vienu brīdi Armans Galais arī parādījās BFC Daugavpils sastāvā tagad jau Slovenijā. Šis Rēzeknes futbola audzēknes pēdējais zaudējums bija pret Valmieru, jo pēdējā pārbaudes mačā 0-4, lai gan atsoliecinieki saka, ka uz 0-4 Daugavpils noteikti neizskatījās. Tur vēl bija arī smags savainojums vienam 2007. Gadā dzimušajam futbolistam, kuram izskatās uz ilgāku laiku šī sezona būs galā. Nu, proti, nebūs sākusies vēl kādu laiciņu tā futbolistam, novēlēsim veselību. Droši vien pāriesim jau pie citas komandas, jo ko vēl daudz sevišķi var pastāstīt par Daugavpili? Nu, varam pateikt to, ka Daugavpils, lai tomēr paceltos augstāk, nekā mēs tā drusku drūmi iezīmējām, sava laukuma priekšrocības atkal esplanādes atmosfēra, esplanādes laukums, sava specifika, tur Daugavpils var sakrāt tos punktus un ja viesos būs noteikti ļoti, ļoti grūti un tās uzvaras diez vai krāsies raiti, tad savā laukumā var pamēģināt savākt labu punktu ražu. Un, nu, tas ir tas trumpis, kas man nāk prātā Daugavpils sakarā. Komanda, kuru mēs abi ielikām sestajā vietā, proti pirmajā pozīcijā starp otro piecinieku, FK Tukums 2000 Telms, negaidīti stabila, ja runājam par sastāvu noturību, atslēgas faktors, protams, ko analizējam, gaidot virslīgas sezonu, lai gan varbūt atsevišķas spēles redzētas Livonijas turnīrā, neviesa lielu pārliecību un ticību, tur bija arī vairāk ielaistie vārti tukumniekiem, īpaši, kad spēlēja ar jauniešiem un ar tuvākajām rezervēm, bet tās tuvākās rezerves, kā tas ir tradicionāli tukuma komandai, kļūst spēcīgākas nedēļu, pusotru pirms sezonas, kad atnāk īrēties spēlētāji, un šeit ir tiešām jaudīgas īres, īpaši no RFS puses atnākušas, un tas arī kā motivators stāstā par to, ka šī komanda varētu būt jau no pirmajām kārtām gana pārliecinoša, rezultatīva un arī punktus krājoša. Es arī tāpat domāju, kaut gan atceros pagājušā gada prognozes, kuras varbūt kopumā nebija traģiskas, bija normālas un pat pietiekami precīzas, izņemot vienu 6. un 10. vietu. Es sajaucu tieši vietām, tieši runājot par šo apakšējo piecinieku, biju rēķinājies, ka Supernova izskatīsies labi. Pēdējā vietā ieliku Jelgavu un tad sanāca otrādi Jelgava 6. un Supernova pārliecinoši pēdējā. Tāpēc negribas atkal tukumniekiem šeit kaut ko piesaukt sliktu, ieliekot viņu 6. vietā, bet man pat, lai mums ir lielāki reitingi un vairāk klikšķu, pat gribas skaļi pateikt, ka ja kāds izjauks vadošo piecinieku, ja tajā vadošajā piecinieka atradīsies komanda, kura pieklibo, kura ir agra treneru maiņa, kurai spēle neiziet un daudz zaudēto punktu, nu, pirmām kārtām nāk prātā Audas komanda, nu, varbūt ir Liepāja, varbūt Valmiera, kāda no šim trim, droši vien tad Tukums varbūt var pat ieķerties. Un tieši arī Kristaps Dišlers šodien preses konferencē ļoti līdzīgu pateica, ka grib pakutināt nervus un pabojāt dzīvi tiem tam vadošajiem pieciniekam. Un pat nešķirojot īrētie, neīrētie, ir vairāki svarīgi atslēgas spēlētāji, kuri vienkārši ir tukuma rīcībā, un turklāt daļa no viņiem spēlē arī pagājušā gadā, kas nozīmē, ka ir kaut kādas saiknes. Vārtos atgriezīsies Sergejs Vilkovs, ļoti labs vārtsargs priekš tukuma, un kas man lika arī mudināja likt to 6. vietu tukumam Mihu Bī, centra aizsargs, kurš pie tukuma atraktīvā spēles stila ir ļoti svarīga, lai ir tāds nu, spēcīgs dežurants, tāda figūra tieši aizsardzības centrā, un Maruans Mihubi ir tāds, ļoti labi viņš aizvadīja pagājušā gada sezonas otro pusi, un domāju, ka šogad būs viens no līderiem. Nu, tālāk, protams, ka ir Bogdans Samoilovs, bez nekādiem jautājumiem ir tie paši tur Anmanis, Sidorovs, vecā brigāde, Atis Ozols noteikti jāmin, kurš izlaida lielu daļu no pagājušā gada sezonas. Nu, un vienīgais jautājums, kurš tad būs otrs centra aizsargs blakus Mihubī, vai tas atkal būs Rudolfs Reingolds, kurš ir spēlējis šajā pozīcijā, bet tāda tīrā centra aizsarga, manuprāt, tajā sastāvā nav. Noteikti ir kaut kādas versijas un opcijas, kā tas pats Ozols, Rogovs, varbūt pats Sidros, bet nu, pirmām kārtām man nāk prātā Rudolfs Reingolds. Tas ir tas jautājums, bet tu varēsi paturpināt varbūt arī par uzbrukumu. Arī uzbrukumā ir tādi uzvārdi, ka maz neliekas, un man šķiet, ka Tukums tiešām varētu pozitīvā ziņā pārsteigt un sākt spēcīgu sezonu.
teorētiski arī Rogovs var būt uzbrukumā, ja mēs tad runājam par spēlētāju pozīcijām, 4-3-3, te nekas nemainās, un te viss ir ieļots, ja runājam par tiem spēlētājiem, kuri ir palikuši, un arī tiem, kuri nāk klāt, jo pārsvarā ir nākuši klāt uzbrukuma līnijas spēlētāji, jo te arī droši vien jālekts un jāstāsta par to, kuri spēlētāji pamatoši. Raivis Ķiršs vairs nav komandā, piemēram, arī Kaušulis, un tagad jau cīnās. Nē, Kaušlis ir komandā. Jā, es biju domājis par Krantsmanu. Krantsmanis, kurš raudā atpakaļ, un tur izskatās ar sevi ļoti labi ierekomendējis jaunā galvenā trenera vadībā. Kaušlis bija rezultatīvākais tukuma spēlētājs ziemā, jo viņš arī bija tas, kas sāka šo ziemu ar tukuma komandu atšķībā no tiem, kuri atnāca uz īri. Gan Kevrais Kembels, gan vēl arī Slizunovs, arī rezultatīvākais nākotnes līgas spēlētājs Ukrainas Maksims Parhomenko. Un ir liels gaidis no futbolista, kurš ir īrē no Audas. Nevarēs pret Audu spēlēt, ņemt punktus, bet to jau citi arī labi darīja. Iepriekšējās gados Jory Stevensons, Haiti futbolists, izskatās, ka varētu būt tas spēlētājs, ko varētu pat riskēt paņemt pirmajās kārtās fantasy, jo ļoti labā formā izskatās, vismaz tādas arī vēsmas ir atnākušas. No tiem, kas vēl nepaliek, pieminēja Ķiršu, svarīgs spēlētājs, vēl projām ir Mikuļskis, tāpēc arī parādījās tas jautājums, kurš būs otrs centra aizsargs blakus Mihubi. Un pieminēšu arī, kā man pastāstīja Kristaps Dišlers, tad Puzanovs, acīm redzot, arī vairs nopietni futbolu nespēlēs, izvēlējies šo te, nezinu, profesionālo, pabeidzot studijas profesionālo karjeru ārpus futbola un šobrīd šādā veidā, bet nu, uzbrukumā, kā jau teicām, ir diezgan daudz labu opciju, nu, un arī Krieviņu vēl neminējām no centra pussargiem, arī ļoti laba konkurence tieši vidusdaļā tukuma komandai, un jā, labs sastāvs priekšu otrās tabulas daļas, un priekšu komandas, kura nedevās uz siltajām zemēm, tiešām, es domāju, tie uzvārdi ir tādi, un tās spēlētāju arī vēlme sevi pierādīt augsta, un viņu spēkos ir pārsteigt. Valerija Lizunova, lielā sezona, protams, temats futbolists, kurš ir karsts diskusijās, cilvēki gaida, kad viņš spēlēs lielajā komandā, kad viņš spēlēs ārzemēs. Tev joprojām jāatgādina, ka viņš ir tikai 2004. Gadā dzimis futbolists, 2004. Gada 24. Februārī, 20 gadi, apritējā Lizunovam jau, un tagad pirmo reizi viņš ir ticis prom no Daugavpils spēlēs tukumā. Ticis prom varbūt ne pirmo reizi, jo bijis nometnēs ar RFS arī jau pāris sezonas, bet arī sezonu viņš sāks ne Daugavpilī. Uzreiz iezīmējis interesanti divi mači BFC Daugavpils pret tukumu. Lizinovs pret Daugavpili, Esplanādē, kā sagaidīs, kas būs, kādas sajūtas, mazie dueļi, mazās intrigas. Un vēl arī interesanti, kā izskatīsies tukums un grobiņa savstarpējos mačos. Arī man kolēģis Kareļins, Kristians Kareļins teica, ka šīs spēles būs jautras, jo abiem treneriem patīk uzbrukošais futbols. Tur varētu būt visi ļoti dulli, bez aizsardzības, plus arī aizsardzības līnija. Nav šo komandu spēcīgākā puse, jo mēs joprojām meklējam otro centra aizsargu pāri ar Mihu B. 3-3, 4-3, stabili. Neliekam aizsargus sastāvā fantasy šajos mačos. Nē, no Dobrocovs ar Dišleru varētu sarunāt, ka spēlē 3-3 futbolu, bet īstenībā viņam tas nav nepieciešams arī spēlēt 11-11. Rezultatīvitāte būs iespējīga. Mēs arī to pārspriedām podcastā un izskanēja līdzīgas prognozes, kā tu minēji. Nu, ja grobiņi ar tukumu nospēlēs 4-4, tad atceraties, mēs to prognozējām. Gaidam šos mačus. Tukums Daugavpils, bet Daugavpilī Daugavpils tukums. Un gaidam visas četras spēles starp FK Tukums 2000 Telms un Grobiņas SC LFS. Cīnīsimies par to, kurš no mums komentēs. Tas spēles būs jautri, jāskatās jau kalendārā un jāplāno, bet tagad plānojam mēs, ka Tukums būs 6. vieta. Meta savukārt parasti plāno to, ka gads varētu būt ilgāks ar spēlēm novembrī, jo arī pagājuši gads. Tomēr pārspēlēs bija jāpiedalās un jācīnās pret Skansti. Tagad pēc ziemas daži Skanstas spēlētāji tomēr ir parādījušies metas sastāvā, daži futbolisti ir pametuši, leģionāri arī. Kāds ir palicis, bet ir jaunas sejas, Jordans Benders no ASV, pēkšņi Amerikas spēlētājs Latvijas futbola virslīgā. To mēs arī tagad esam piedzīvojuši. Bet priekšnojautas vairs nav tāds, kā bija pirms gada.
ir kaut kādas bažiņas par to, kā Meta izskatīsies bez Lukasa Vapnes. Lai gan pagājušā sezonā arī vienā spēlē Meta bija bez Vapnes, nospēlēja 1-1 par Tukumu. Jā, nu Tukums, ja runājam par Tukumu vēlreiz, man nebija starp kandidātiem uz 10. Vietu, pārējās 4 komandas apakšējā galā tika apspriestas pašam ar sevi prātā, un nu, Meta arī viena no tām galu galā ieliku 9. Vietā. Jo pat, ja šie futbolisti pagājušajā gadā neiekļuva ne sešiniekā, ne septītniekā, atkal spēlēja pārspēlēs, tomēr tur ir arī savi līderi, kuri taisīja rezultātu zināmos sezonas nogriežņos, pirmajā daļā pat ielīda Eirokausa zonā, un tagad šie līderi ir arī komandu pametuši. Oskars Vienties, viens no retajiem ar lielu spēles laiku, kurš komandā palicis, tālāk jau jāskatās tur Melnis, Čiņājevs, Korea, kuri ir palikuši, bet no otrās līdz pat sestajai vietai pēc spēles laika visi 5 spēlētāji aizgājuši projām – Vapne, Beks, Puzirevskis, Ruhadze un Vladislavs Fjodorovs. Ja vienu noņem nost vai divus noņem nost, varbūt mēs to nesajustu, ja noņem 5 pamatsastāva stabilos spēlētājus, nu būs smagi, nu Meta nav tā komanda, kas piesaistīs, nu, piemēram, Glebu Kļuškinu paņems un uzreiz saremontēs, ko gan ir ņēmusi Kļuškinu vienu gadu, bet, nu, labi, viens spēlētājs vēl arī nelabotu šo situāciju. Meta nebūs, kas paņems 3 un 4 tādus spēlētājus vietā. Nu, teorētiski Sovu var uzskaidīt atkal par jaunpienācēju, kurš atgriežas pēc traumas, jo viņš izlaida sezonas otro pusi, un mēs to minējām, kā atslēgas punktu, jo Sovs beidzās un beidzās arī Metas panākumu sērija vai rezultāti, kas ļāva komandai atrasties 5. 6. Vietā. Ja šodien aizklusēs kaut kur dzirdēju arī par Ulimbašovu, kā iespējamo variantu Metas sastāvā. Ja Ulimbašovs atnāktu, tad varbūt tā optimistiskāks paraudzītos uz Metas perspektīvām, bet nu, tajā sastāvā, kādā viņi ir šobrīd, un bez šiem aizgājušiem līderiem ar Skanstas jauniešiem, kas kuri atnākuši, nu, tur būs arī smaga dzīve Metai. Jā, bet ir atnācis atpakaļ Jegors Novikovs, un kā Andris Rihards uzsvēra, Novikovam būs jau tagad jāvalk tas vezums, jābūt līderim, nevis spēlētājiem, kurš cīnās par vietu sastāvā, turklāt arī interesanti, kur viņi izmantos Andris Rihards, jo Novikovs var arī spēlēt kā spārns, kā spēlētājs nevis tikai ar aizsardzības funkcijām, bet vairāk ar veidošanu un ar pieslēgšanos uzbrukumiem. Rendī Šibas arī paliek, ka pieredzējušais materiāls Metas komandas rindās arī Korea paliek. Nu, īstībā nav jau tā, ka tik trāki tās pārmaiņas, jau pavērtējam, arī leģionāri ir palikuši. Kaut kur varbūt atkal bažiņas par to, kad izskatīsies aizsardzība, aizsardzības centrs. Bet tā arī... Tieši tā, starp citu, pieskāries svarīgam jautājumam. Ja jau Veikrīgers nepaliek, Veikrīgers nepaliek. Figurēja. Viņš patrenējās un bija pārbaudāmais spēlētājs Metā, bet Veikrīgers ir devies arī per vienu pērkonu no Supernova. Bet kas ir svarīgi, skatījos ziemā vienu no pārbaudas mačiem un ļoti labu iespēju man atstāja tāds dominējušs sniegums, kaut kur es gribētu salīdzināt, nu, protams, citā drusku līmenī, bet ar Žigu Lipušķeku RFS rindās, tas proti bija Keršis, un viņš ļoti dominējušu spēli nospēlē pret vienu no Igaunijas komandām. Un jā, Keršis ir arī, zin, tomēr šajā ziemā devies projām. Un uz Lietuvu. Uz Lietuvu, savu dzimteni, ceru, ka nekļūdos. Lietuvietis katrā ziņā viņš ir. Jā, tie kur, latviešu viņš... lietuvieši jau uz galvu, jā. Daži dzina Latvijā, pēc tam pārvācās uz Lietuvu, daži otrādi. Tā kā, jā, Keršis arī atceramies. Normans Uldriķis ir prom un aizsardzības centrs pēkšņi paliek krietni blāvāks. Nu, pret Rīgā, cik saprotu, no mājaslapas publicētā sastāva Hugo Jese. Lai gan Jess kā centra pusvars iepriekš ir spēlējis, gan izlasējis, gan Skanstē. Tāda arī versija figurē, nu vismaz pēc tā, kā publicē arī Maksimis Semeško. Mēs atceramies viņu virslīgā Ventspils rindās, tad, kad šī komanda aizdīs uz pēdējās spēles pastāvēšanas vēsturē. Semeško pēc tam devās uz Rīga. Riga dublieros spēlē, tagad ir īrē no Riga Metā. Semeško centra aizsargs viņš varētu būt. Mēs viņu pat vienreiz simboliski iešiet, ka ielikām vēl paspējām. Nu, un Vapne maizējot, pat centra pusargiem runājot, tur ir kam spēlēt, un varbūt arī izvilks to, bet bez Lūkasa ir Čiņājus, un aizvien lielāka loma jāuzņemas arī Rēķim, šiem diviem futbolistiem jābūt līderiem. Nu, un tad, protams, arī skatīsimies Vienties, ka kur viņu izmantos vairāk Andris Rihards, tur droši vien arī atkarīgs no tā mūsu pieminētā problemātiskā aizsardzības centra pozīcija, kā tur izskatīsies. Un Jānis Beks vairs nav Metas vārtsargs, viņš ir RFS, bet Elvis Sorokins kļūst par pirmo numuru tieši šobrīd. Metas komandā iespējams būs atpakaļ no Kipras. Man izskritā
no galvas uzvārds Parfionovs. Jā, tieši tā, Nikita Parfionovs. Viens no diviem Nikitām Parfionoviem, kur ir spēlējuši metā. Nu, sezonas otrajā pusē, iespējams. Šeit vārtsargu līnijā varētu būt pārmaiņas, bet sāks ar Sorokinu vārtos. Ko vēl varam piebilst meta? Mājas spēles, tur ir informācija, kur spēlēs vasarā meta. Tu kāds jā. Zina? Ganīm Dambī nekas netāpēc. Viņi pa brīdim pastaigājies garā. Tomēr solītais, vai solītais, kā pareizi teikt, bet versija, ka varētu meta sākt šo sezonu citviet nebūs. Hans Vits skola un tālāk jau skatīsies, jo LNK sporta parks spēlē, ka būs gan piepildīti mači. Stadions. Daugos stadionā. Te es gan neesmu sen pastaigājies garām, nesapratu, kas tur ir izrakts, kas tur nav, kas tur iesiec vai nav iesiec tas zāliens. Gan jau tiks galā, gan jau atradīs. Bet klasiski man arī meta asociējas ar šī pavasara spēlēm, ar Hans Vits skolas laukumu. Andris Rihards šodien arī sacēla ovāciju vētru preses konferencē, kur piedalījās visu komandu pārstāvju un žurnālistiem. Viņš sacīja, ka vislabāk arēna Latvijā, Hansene, Superhansene, kā viņš sacīja, nelietoja vārdu supergadījumā. Un tas izraisīja tiešām pozitīvas emocijas. Un man arī īstenībā pati Allaž ir paticis, neskatoties uz visu to Solšanu un Hansā, kur klaiž. Bet tā atmosfēra, un, protams, metas ultras, kuras noteikti jāizsir, ar savu centību un savu darbošanu un spadēra to atmosferu brīnišķību. Meta, tāpat kā es teicu par Daugavpili Esplanādes sakarā, Meta Hanza arī uz sevišķi bīstami. Jā, īpaši pirmajā kārtā, metas un pirmās kārtas attiecības vienmēr kaut kas atgadās. Pagājuši gadu atgadījies tā, ka vispār tā spēle nenotika. Tika pārcelta uz vasaru, bet tagad Valmierai būs jāsniegs. Vapne atbrauks. Vapne un Varslavāts un Birka. Klases salidojums. Notiks svētdienas vakarā, Rīgas, ne vakarā, bet pa dienu, Rīgas Hans Vits skolas stadionā tiekamies. Skolas direktors Dirds Mihelsons, Manas Rihards, direktora vietnīgs Aica. Liepāja būs ļoti bieži apmeklēta. Šajā gadā brauks gan futbola līdzjūtēji, gan futbola žurnālisti, futbola komentētāji un arī virslīgas. Komandas, divas komandas Liepājā, Grobiņa, ir atpakaļ ar Viktoru Dobracovu, atpakaļ, nu tā ziņā, ka ir atpakaļ daži liepājnieki, kuri sen nav spēlējuši virslīgā, un treneris, kurš nav trenējis sen, Latvijas futbola virslīgā. Jā, man patīk uzreiz runāt par šo derbiju, patīk to tagad saukt par Grobiņas derbiju, un es kāpēc, nu tā interesantā kaut kādais vienkārši Liepājas derbijas. Labi, mēs laikam tur neatkārtosimies par tiem visām runām, par to, kurš kuru tur pilsētā atbalstīs un kā būs vēl lielāka fanu bāze un tā tālāk. Uzreiz varam parunāt par Grobiņas krāsām. Tur labāks Itālijas futbola pazinieks, tad gal galā Atalanta formas Grobiņas, kas saprot. No Atalanta Inter jau tas pats. Tur jau tās strīpas ir, man liekas, tikpat daudz gan vieniem, gan otriem. Inter gan tās strīpas dažreiz mazinājuši, bet Atalanta tieši pretē ir vairāk. Vai spēlēs kā Atalanta, Grobiņa diez vai. Liepājā būs tumši zila. Jā, Liepājā būs tumši zila vai tumši sarkana. Vai arī vienkārši melna. To nevar saprast. Jo liepājnieki arī vēl savas krāsas tur ik pa brīdim pamaina. Bet jā, Grobiņai strīpas, oj, strīpas visstīgā. Strīpainās formas. Tik liels retums īstenībā. Metāvē projām sapņo par to, lai uztaisītu strīpainās. Atceroties pirmsākumus un spēlēšanu pirmajā līgā. Grobiņa pirmajā līgā ir daudz ko piedzīvojusi, ir bijusi arī pārspēlēs, tagad ir uzvarējusi. Un mums ir jaunas sejas, mums ir jauna komanda, jauni cilvēki, atkal pieredze, kā visu sakārtot. Arī Grobiņai tur vajadzētu drusku pacīnīties par finansēm ziemā, lai ar otro piegājienu iziet licencēšanu. Tur arī bija karsti notikumi pilsētā, kabinetos un arī cilvēku starpā apspēdu, Grobiņu pielaidīs, nepielaidīs, tāpēc komentāri bija provocējoši gan sociālajos tīklos, gan Twitterī, gan arī sports.com portālā par Liepāju un Grobiņu, par to, vai Grobiņu būs vai Grobiņu nebūs, bet tagad ir, tagad arī vairākas īres nāk klāt un komanda veidojas, komanda pieļauka veidosies vēl pirmajās kārtās, jo te arī jaunējām par sejām, tad atsevišķi izmaiņas ir notikušas te vienā pozīcijā. Nu, bāze tāpat varam apgalvot, ka tiks saglabāta no iepriekšējā gada spēlētājiem, kuri kalvināja virslīgas ceļazīme, uzvarēja un izcīnīja pirmo vietu nākotnes līgā. Veselē vietnēm līderiem, kā Krušatins arī ar virslīgas pieredzi, tāpat
Družiņins, ātrāk progresējušais centra aizsargs, Džeriņš, Ukraiņu vārtsargs, Mališ, Meļķis, bet otrais Meļķis, Roberts Meļķis un Rudolfs Meļķis. Rudolfs Meļķis paliek no pagājušā gada sastāva. Knapšis, Jānis Krautmanis, kurš sezonu sāka Liepājā, bet atgriezās, nevis atgriezās, bet pārcēlās uz Grobiņu, Pirktiņš, Viktor Dobracovs, Dēls Devis Dobracovs, Maksims Fjodorovs, vēl viens spēlētājs, kurš izrādījās nederīgs tam uz Bertiem, arī Tumanovs, ko kādā brīdī varētu spēlēt. Un, protams, tevis pieminēja tās īras, es, piemēram, personīgi, laikam arī netik labi saprotu futbolu, bet tas, ka Roberts Meļķis atgriežas Grobiņā un nespēlēs Liepājas Kreklā, tas man tiešām ļoti izbrīno un būtu to saprast. Spēlētājs, kurš tiešām individuāli var nospēlēt interesanti un aktīvi un pārspēt savus pretspēlētājus. Bet nav tā, ka spēlētāji speciāli grib spēlēt Grobiņā, kur viņiem ir komforts, kur viņiem ir atbalsts, kur viņiem ir lielāka motivācija, nevis Liepājā, kur viss var pamainīties atkal pēc pāris mēnešiem? Nu, ar futbolu ir jāpalna naudu, es nezinu. Cik Viktors Dobracovs var samaksāt saviem futbolistiem, vai ne Viktors Dobracovs? Kā tur tās attiecības var uz Liepājā ar salu, kur viņā vienkārši dabūt spēļu praktis? Jā, nu šīs aizpilses mēs nezinām. Bet uzrāks, mēs tur dzīvosim ar Liepājā. Bet par īrētiem spēlētājiem, jā, Kristaps Čutrs pēdējā brīdī no Valmieras ir sarunāts. Un... Bez to pārsteidzošākajiem darījumiem ziemā, manuprāt, Čutrs uz Grobiņu. Tas varētu arī būt jautīgāts, arī mēs Čudarsā spēlēja arī Liepājā, Iruši. Jā, bija Liepājā viņš. Jā, viņš, mēs jūs atlikām Minskā turies, ja? Labi aizvanājāmies, bet ir veseli virkni tiešām ar labiem uzvārdiem. Ir Kārlis Mikuļskis aizvadījis sezonu 2000 telnus, ir spēlējis pie Viktora Dobrucova U18 čempionātā ir uzvarējuši Liepājnieki, tāpat ir ar Grobiņu spēlējuši jau iepriekš, Mikuļskis, Roberts Meļķis, vecā brigāde var teikt atgriežas pie saknēm. Kas vēl diezgan daudz labi spēlē. Jā, uzvārdu daudz. Vienīgais, jā, par ko lielākās bažas, par vārtsargu līniju, jo neskatījāmies mēs jau daudz. Bet es varu atsauties uz tomēr Viktoru Dobracovu, viņš atciet tā, ka jā, mums varbūt līdzi cilvēki pilsētā rada lielu tādu intrigu, ka mēs varbūt viens otru tas mazai neieredzam, bet Viktors pateica tā, ka paldies Liepāji, ka tomēr iedevums spēlētājs, un bez dažiem no viņiem mēs diezin vai būtu vispār uzvarējuši nākotnes līgām. Kā vienu no piemēriem, viņš pieminēja šo Ukraiņu vārtsargu Mališu, cik saprotu, viņš joprojām ir Liepājas īpašums un nospēlēja stabilu sezonu nākotnes līgā. Mēs ar tevi nebijām tam līdzinieki, nepārāk bieži mēs esam bijuši nākotnes līgas mačos, bet pēc atsauksmēm tieši arī Aksims Mališs ir bijis pietiekami labs stabils vārtsargs. 23,5 gadi viņam, un paskatīsimies, kā viņš izskatās virslīgas līgā. Vai būs tikpat labs kā Maliņš, Mališ, mēs tā uzvārds mēģinām. Kaut kā savienot, Deivu Dobracovu atgriešanās virstīgā sen nav redzēts. Dobracovs ir spēlējis Tumanovs, ir spēlējis arī Džeriņš, arī Džeriņš. Mēs vienkārši spēlējis, tu jau virtinē Latvijas čempionu 2015. Gadā ar Liepāju. Egils Knapšs arī pieteikumā ir, kurš Atrums ir spēlējis arī Jelgavā, arī RFS, viņš ir bijis RFS pirmajā sezonā. Tāda patīkama atkal satikšanās īstenībā vēlreiz tā saprotot, ka šie spēlētāji būs virsteigā, ka šī komanda būs virsteigā. Bet es tāpat 10. vietu prognozēju. Tikai viss tā, ka būs daudz izaicinājumu tieši organizatoriskajā ziņā. Ka, piemēram, nezinu, Davidam Dobracovam pirms spēles būs jāstrādā par apsargu, jāpārdot biļetes. Un... Savukārt Dāvids Družiņins pildīs nesēja funkcijas. Pārdot biļetes, bet Liepājā ne? Tad ir jautājums, kā tur ir to stafu, to cilvēki, kas varētu palīdzēt, vai pašiem spēlētēm nenāksies ķerties tam klāt. Mēs... Es zinu, ka Sandi iestādnieci atbild par mediju lietām, par organizāciju. Es biju kopā arī strādājis savu laiku. Tava futbola asociācijā tāda maza saiknīte. Tad mēs nemazliet pajokojāmies par to, ka varētu piestrādāt spēlētāji, bet ir piemēram tāds futbols kā Raimonds Samietis, kuriem ir 40 gadi. Leģenda. Kurš vēlas, kā stāstīja tas Dobracovs arī vienā no intervijām man, ka viņš vēlas tās simboliski uzspēlēt tajā virslīgā. Un viņš gan varētu palīdzēt gan klubam administratīvajā darbā, tad brīvprātīgo darbu pildīt, uzņemt forumu un tad kādā brīdī iziet virslīgā. Jā. Vai būtu apsargā, jo, ja tu esi redzējis Raimundu, neļaidīs tos cilvēkus, kurus nevajag.
Nu, Raimunds Samietis tieši jūs pieminēties pārspēlēs par Tenetu, es atceros arī izcēlies. Nu, protams, arī jāpiemina Viktors Skola, kurš pagājušajā gadā iznāca laukumā, kā laukuma futbolists, jau vairs neatceros, ir 52 gadu vecumā, kā samlīdzis. Bet vismaz LFF lapā pieteikumā vai viņš nav, kā spēlētājs. Pašlaik. Jā, bet varbūt būs nepieciešamība arī, ka vēl viss Viktors Skola izteicās, ka ja būs nepieciešamība, tad būs spēlēšu. Bet Viktors Skola nav tik vecs kā Viktors Skola. Vēl viena leģenda, nu jau gaidu to atmosfēru, to visu, kas būs Liepājā uz Grobiņas komandas spēlēm, kad tas viss veidosies, un, protams, pirmais derbijs, derbija ir ieplānoti, būs jābrauc ar lielāko prieku, ar lielāko baudu. Tu jau esi viesnīcu paņēmis uz pirmo kārtu, man jau tas būtu priekšē, droši vien kaprīlī. Ja vienkārši tā sakrata, ka pirmajā kārtā divas spēles Liepājā. Vispār arī bieži vien tās sanāks, jo arī pēc tam skatījos, ka divas spēles Liepājā kārtā. Nu jā, bet ja pirmajā kārtā tas notiek, tad es nevarēju neizmantot šo iespēju, braukšu uz Liepāju, sestdien Liepāju pret Tukumu, Jestras futbols beidāmus un svētdien Grobiņas vēsturiskā debija. Virslīgā spēlējot pret Rīga, labs pretinieks, ar ko sākt, atceramies pagājušā gadā FS Jelgavā arī debitēja spēle pret Rīga. To drāmu, to pēdējo sekundžu Marko Rengžas golu, tā kā viss nav tik viennozīmīgi. Un Grobiņa varbūt arī līdzīgā veidā mēģinās parostīt aiz ūsām Rīga komandu. Ja pie stūras būtu joprojām Tomislavs Stipičs, viņš iespējams jau zinātu, kā izvērīties no pirmās kārtas sliktās sensācijas. Un Simo vēl arī tas vēl priekšā, kaut gan arī Simo pagājušā gadā pie Audas stūras Supernova, tad apakšgalu komandu pieveica 2-0 ļoti komfortabli, paskatīsimies, kā ar Grobiņas pieveikšanu klausies. Sūnu speciālisti. Interesanti, kā arī klausies ar Tukumu pieveikšanas. Arī šādu dueli varam iezīmēt. Rīga pret Tukumu, vēl arī pret komandu, kuru viņš tikai vienreiz atspēlēja. Četros pīgājienus un ar pašu periodu. Ceturto. Jā, nu Grobiņai laikam liekam punktu un tuvojamies viņš pēdējie vārdi. Slīpsvītru liekam no LFS, jo vienmēr Viktors Dobrecovs pieprasa, lai mēs nosaucam pirmo Grobiņas vārdu un pēc tam arī Liepājas futbola skolu, jo arī Liepājas futbola audzēkņi šeit ir beidzot ļoti kuplā skaitā. Bet jā, tas par 10 komandām, kāds paklausies par savu komandu, tāds galavārds, mēs tepat vien būsim, būsim kopā ar jums, tiešraidēs gan daudz. Kvalitatīvākās tiešraidēs arī iezīmēt. 1080p ēra sākas virslīgā 8. martā, tie, kuri tik ilgi gaidīja, ir sagaidījuši. Mēs esam vēl kvalitatīvāki un redzamāki palikuši. Baudīsim katru sīkumu tagad jau sezonā. Runāt par sīkumiem, divas varspēles arī katrā kartā. Pagājušā sezonas vienas vietā, arī apmēram divreiz vairāk spēles varētu būt, tā nopaļojot, protams. Pamatā top spēles tās būs, un tad jau kartās, kur nav top 5 satikšanās, kur jau droši improvizēs, un, protams, arī paliek arēnas, no kurām uztaisīt varspēles ir neiespējami. Virslīgas sezona 2024 sāksies 8. martā. Sveicam visus. Sveiksim jūs bieži TV translācijās. Satus arī. Eirokausa arī nāks klāt. Tur arī cerības, ka būs vairāk, būs grāžņāk, būs daudzveidīgāk. Futbolu mums kā parasti kopā ar jums. Nākārīs virus arī sveicis. Paldies, ka klausieties.